Yeah, loved the invoice, yeah. Y'all. Old. Y'all, Bugger. VSM. Hello. Oh, fan. But what? Fan streams? Bugger never bu. What the Yo. fuck? Fan streams. Sakas fan face. Tipo. No, tad jāiet Jo, ja, davai, tad, kuruči. Sak pilnīgi visiem. Sak mamām, tētiem, omamai arī pasaka, fan streams sākās. Tikko, jā, Fanface TV kanālā fan streams. Jā, tu neaizmirst nošērot. Neaizmirst, tā kā, nu, ielikt sociālajos portālos. Zikā, tev, tas īsti tev neko nedos, bet tas būtu forši, tā kā, lai vairāk cilvēku sanāk. No. Jā, paldies. Un, Vau, vau. jā, tas forši, paldies. Bučs, bučs, jā, mīļumiņ, jā. Tā es zvanīju savai sievai. A tevi rau? Ma, kas? Ko tu teici? Neho. Tā. Es tikai savai sievai zvanīju. Nu, es, šis ir 5-7 gadu simulators. Ah, fuck that shit. Oh my lord. O, tie komentāri tātad, lai varētu turpināt Google ar... Aha, okay. Ok, šī papildu darbība pierāda, ok, skaidrs. Tāds foršs komentārs, tā tad viss tā kā vajag pagaidām ir. Nu, sorry, cilvēki vienkārši te nevar pagaidām redzēt komentārus, tas šajā brīdī ir login process. Es varētu iet no telefona, bet tad, kad es iešu jau telefonā, jau būs komentāri pieejami, tāpēc es sapratu. iPhones TV. Man iet. Au, iet. Nu, pofikaču. Ā, nu, īstenībā tur stādā nebūs neviens, neko jēdzīgi nemaz neteiks, jo streams tikko sākas. Šīdās. Tikko, tagad, reāli, tu mums 10 sekundes, pirms 2 minūtes. Tātad, paga, vajag kaut kādu mūziku. Vajag. Labdien, kurš ir pilnīgi visiem, kas sveicinās. Nekas neskan. Ir pilnīgi visiem fantastiskiem cilvēkiem, cilvēkiem. Jā, pārreiz, oh my god, reku, kurš lai to būtu teicis, Like TV, čuvaks, ar vārdu Like TV, sāk, lai saspiežu laiks, respekt Like TV. Opa, čau, bišī, bišījām, tā kā bišīs nav zils šitā. Pēdējais fanstrim bija, kad es jau biju kroplis. Šitais laiks. Ok, tādā nesat, tas nav tik smieklīgi, nu, bet nu... Ja godīgi, jā. Fanstream nav bijuši. Gadsimt. Reāli. Tā. Reāli gadsimt. Jā, vo janvārī bija pēdējais. Kāpēc tik sūdaina skaņa? Miljonu nedēļu dienas nav bijis. Tā kā. Tāpēc tā jā. Un, tāds tas prikals. Tātad. Jā, kopš janvāru, kopš tā. Janvāru. Tā, tad es neredz neko. Vairāk, protams, ir bijuši izdzēst. Divi laikam YouTube'am nepatīk paņēmt blak. Nu, visu. Un, diemžēl, tie nav redzami. Bet, nu, we back in the game! Pēc mēneša pārtraukuma. Daudz, protams, bija vairākas reizes, ka tik solīts, ka būs, bet, nu, nebija. Pēdējais... Es nezinu, vai tās komandas strādā. Ā! Tu ne... Ā, ā, skaidrs, ok, Raivi. Tā pēdējais fanstrims bija, kad Raiviņš vēl bija viens. Lai jau projām viņš viens. Es pats nekļūt. Tā jā. Jo, Jūri Kaldiņ, paldies tev! Labdienas sveiciens visiem un labs šodienas vidaks. Labāks nekā kurai katrai meiteņa YouTuberei veiksmīs strīmā. Tāds jau tas mērķis bija parādi. Jūri, paldies! Tāds jau bija tas mērķis parādi, kad večiem labāks, a? Pa jokam nesanāk. Bet, nu jā, interesants videoklips bija, jā, un tas bija diezgan... Man paliek, ka tas bija spontāns, spontāna ideja. Un jā, respekt, Jūri. Kaut kur Crown arī tevi iekšā, ok, Crown, čau vecīt, jo tur ex-Emilio viņam atbild. Ok, čau Crown, čau pilnīgi visiem, es tur skatos daudziem, piemēram, Rīkiņam. Rīkiņam pat nav mods šī, and sorry. Čau Fīde. Agavēc nekas neskanēja. Interesanti.
tagad skanēja forši. Paga, es gribu zināt, vai tagad strādās komandas. Paga, kas tur bija, piemēram, noteikumi? Noteikumi. Čau, Kristofer dzīve, čau, vecīgi. Čau, Martines LV. Čis jums stubā mūši lido? O, stulbeni, man, besi ārā. Kurš komandas nestrādā? Nē, what the fuck? Strādā gan rekur. Viss saspamojās pilnīgi. Ejo, fīderi, paldies tev! Ho, ho, hello, nu čau, čau, vecīt. A tagad skan? A kāpēc neskan? Tu man nav vienas! Neskan! Ar dīlēju, bet... Ar kaut kādu dīlēju, a kas tas par dīlēju ir? Interesanti. Mošs ierūsēšanas dīlējs. Tāds it kā nepastāv, bet nu... Interesanti, reāli, interesanti. Skan, bet ar aizskavi. Paldies tev, fīder! Paldies! Tātad! Kas ir noticis pa šiem diviem mēnešiem? Jā. Daudz kas. Ir iegūts no Kinsers. Man liekas, tad nebija otrs dators. Nebija tad. Tad nebija vēl otrs dators. Ne. Laikam nebija, jā. Tātad ir otrs dators. Ja jūs skatāties kanālu, tad jūs ziniet jau to. Mikrofons rekur jauns. Wow, feeder! What the fuck, feeder! Wow, feeder! What the fuck, wow. Prosta! Kāds sakars! Labi, ja feeders wow. Ir 2 sekundes delays, tad laikam ir okej. Feeder! Feeder, paldies! Reāli Fido kanāli. Respekt un šito Fido kanālu, jā. Fido kanālu. Paldies, Fīdiņ. Šī Fīdiņš, hey, jau, Fīder, paldies. Fīdiņš, man. Jau iesauk ir. Nu, reāli prieks atkal fanstrīm redzēt, gribēja iet pēkubā un man atnāk paziņas un jāsāk atkal. Nu, nekās drīz varēs ieiet atpakaļ tur. Jā. Jā. Kas vēl? Jā. Karači daudz, kas jauns no visādiem sūdiem, jā. Teiks, ka kas vēl Maik neiet un skan caur tavu. Jā? Jā! Tā varētu būt, ir tā dīvainas. Swagman beats. Jā? Jā! Tā ir, jā. Tā varētu būt, ir tā dīvainas. Kāpēc tā ir? Tagad laikam ies. Oh, yeah. Tagad laikam ies. Čau, fankoster. Swagamane beats, man. PUBG. PUBG jūs varat aizmirst. Da feeder, kāpēc? Tas nepastāv. Atkal! Feediņš. Labs gifs. Man patīk. Fenomenāls gifs. New school times. Kur ir? Viņš tā arī nebija. Tā arī nebija. Šis gifs bija amazing. Es nesaprotu, kas notiek ar šito fanface profilu. Kāpēc reāli, tās par stāds plus? Reāli ierūsējis. Gifu nerādi. Jā, tas gifu nerādi, jā. Tas tā notika. Top quality streams, vēl feeder. Tā ir reāli vienkārši mēnesis nav nekas darīt. Viņš pat neatkārto tas. Ej, what the fuck? Piedot feeder, ka nerādījās, es reāli nesaprotu, kāpēc nerādās. Streamlabs lago laikam. Nu tā izskatās, jā, es nezinu. Jācer, ka tā ir vienīgā vaina. Bet feediņ. Paldies tev, Jokai. Feediņ, feediņš tik turpin feedot, feediņ. Paldies tev, mega liels, tāds, nu, tā kā, šitik liels apmēram. Labs tev vakars arī, vecīt. Cerams, ka būs labs vakars, jā, jo, nu, diena, nu... Čau, aizmuti. Labi, es neturpināšu. Čau, Scooter Kido Kristians TV. Nē, CSGO mēs nespēlēsim īsti, tas nav plānos, par to tu var neuztraukties, šeit tu gaming neredzēsi nekādu. Jā. Vienīgais games, ko tu redzēsi, ir var būt, nezinu, nekāds, pilnīgi nekāds. Labi. Tātad, ja mēs runājam par upgrade'iem un gaming, vakar vai aizvakar
atnāca nopirktais capture card. Kas nozīmē, ka mēs tagad varam rekur filmēt normālu facecam. Jā. Plus datoru vēl filmēt, nu capture-ot, jā. Tas nozīmē, ka beidzot mēs varam kaut ko šeit darīt un streamot. Un nav tā, ka, un nu, skatāmies reāli, nu, skaisti izskatīsies tagad šitie stream, jo nebūs ar to pretīgo C920. Nekas nenotiksies, un tagad jūs paskaties, to, ko jūs tagad redzat, šis ir, šis, mēs izskatāmies tīri. Days Gone būs mēsls, ne, man liekas, ne, man tīri. Tā spēle neinteresē baigi. Bet mums ir jāizlemj, ko mums streamot. Vajag Last of Us streamot? Dark Souls vajag streamot? Kas vēl? Kaut kas vēl bija plānots. Es arī neatceros kas. Cilvēki atgādināt, karoči, ja jūs atcerāties. Tā kā tā mums jāizdomā, kad streamot un ko streamot. Izskatās tīri, tas labi, tas ļoti labi, jo nu, pats galvenais tā tīrība. Jo, ja ir vecs kaut kas, vecs kamera, tad izskatīsies netīri. Un tam līdzīgi. Čau, OZ Space! Spice. OZ Spice, jā. Space! Dark Souls. Netīri, es trecu skrēpā, kur, man liekas, kaut kur bija, bet nopietni, kaut kur bija. Kaut kur čista bija. Okay, vairāk izskatās par Dark Souls gribi. Okay. Derive, čau! Bet nu tad jāizdomā, kad kaut kad nākamnedēļ laikam tad tur jāsāk ir. Pilnīgi neviens nerakst, lai ir Last of Us. Izņemot Buffriders jāatnāca un pateica Last of Us. Čau, Buffing, čau. Darkišu vajag. Man liekas, es neteicu pa tādu spēli vispār neko. Neviens to neteica, jā. Un tā spēle nebūtu. Čau, gamer, vecīt. Paskaties jauno šausmīgo game, kuru var filmēt jauno epizodi. Jauno šausmīgo game. Wow. Ļoti izsmeļoša informācija no tavas puses. Last of Us. Yeah. Last of Us. Oh, no. Jūs tāds nezināms spēles saucat. Wow. Resident Evil jauno game. Mēs viņu filmējām. Kāpēc mums jāstrīmo tagad viņš būtu? Čau, Klāv. Kaži paņemt streamā tā Resident Evil no sākuma uz beigām atkal. Kāpēc tu, Kaspar, valkā tā austiņas? Es nezinu. Kāpēc? Nezinu. Tāpēc, ka es uzlieku tev, man svīst, un tāpēc es nepatīju. Labdien, man daļa, čau, biezais. Minecraft? Okei. Okay. Aivarīs vakar gribēja bliest šito... Roblox. Nē, bet jā. Man šķiet, ka tā trešā igra, par ko es teicāt, bija Minecraft, Hunger Games. Jā, Black Magician. Ok. Kas mums bija ar to bez tabu, Jāni? Nu, ja tu noskaties to raidījumu, tad jau tu zini, kas tur bija. Principā, tas, kas tur bija, tas mēs ir viss, kas tur bija. Nevaram neko pateikt, jo tur viss jau bija pateikts. Jā, vispār jums nekāda informācija cita nav nepieciešama šajā brīdī, jo viss tas, kas tur tika pateikts, tas arī tur bija, nekas vairāk. Čau, Reinok. Okay, Kristofers, okay. Čau, Black Ninja. Sam Proplay. Es teicu Last of Us vai Dark Souls. Kur jūs tur dzirdējāt? Resident Evil, Samp, ko vēl tur? Minecraft? Nē, jāatbildz Renok jautājumu. Es domāju, daudz nezinu, cik jums gadi. Daudz, diezgan. Kur dzīvojat? Tur. Šī te kaut kur, vai jums meitenes ir? Nu, būs kaut kad nākotnē. Streamos nāk it kā. Jā, streamos it kā rādās, jā, es Instagramos sekoju daudzām. Cikos ejiet gulēt? Nu, tad, kad mēs sanāk. Ejam gulēt. Viss, es ceru, ka atbildējam, Renok, uz tām jautājumiem, respekt pa jautājumiem, jā. Čau, Klinta.
Jā, čau, čau, Skrūdži! Kur Dark Souls? Nu, pirmo mums jau bija plānots sen viņu taisīt, tad, kad viņam tas remasters iznāca. Remasters, jā. Jā, bet tad kaut kas, neatceros, kas toreiz notika, bet, jā. RuneScape, nē, nu, vai kaut ko tādu ar beigām. Dark of you! Jo RuneScape mēs varētu spēlēt, un čau, viņam skrūdži. Sanāk kaut kā 9000 stream, jo viņi nekad nevar beigt. Nu, viņi nevar pabeigt tādā ziņā, vai kaut ko ar beigām, tā kā. Bet, nu, RuneScape krūts. Čau, nūbe! Nūbe! Vajag last pf, as. Jums iziet pirms otrās daļas. Last pf, as. Nē, nu, vajag pirms otrā, bet vai ir paziņots, kad iznāks otrā? Nē, nav paziņots, nav tā paziņots, kā, nu, jā. Es domāju, vēl tik drīz tas nenotiks. Varbūt pat tas nemaz nebūs šogad, nevar zināt. Par šogad, jē, nebūs. Čau, the real Dr. MK. The real Dr. MK. Kad Rust? Rust vajag. Rust mēs nestrīmosim. New Commander, čau, veci. Tātad! Jau par šo un to, Kārlis. Kas tie par nosaukumiem kanālam? Dead Space. Nu, to varētu arī kādreiz jāiegodīt. Nu, ne pirmo, jo pirmais jau ir izietis šeit kanālā. Tāda latviešu valodas ģēni, pagaidām, tas taču nav mums, ne? Tā, kas čau, te notiek? Kaņep, te notiek augsts intensitātes gameplays. Es nezinu, vai tu spēsi šo paciest. Šis ir ļoti labs games. Kaspars vienmēr ir saguris, viņš taču tā, strādā. Jā, es tikko vien atbraucu no šitā, kā saucā, no pazemēm, tipa. Kaut ko jau, ar beigām domāju, ka Metro Exodus būs okei. Okay. Te nebūtu īsti jēga Metro Exodus streamot, jo viņš citur sākts ir, tad viņš būtu atkal jāzaina jauna, bet nu, tas tā. Pusī, kāpēc Laura nosauca pa pusī? Čau, tīko? Ašā ideja, paldies. Uz Laura, ka pusī pasaka. Es redzēju, kāpēc jā. Ir ļauna? Nezinu. Parādīsiet Mārķa. Streaming kompi, nu kā es tev, lai parādi? Man nav kā parādīt. Saikt, vop pareizi. Man patīk saikt, ka viņš... Nu, uzdirš mūsu vietā. Tas tā pozitīvi. Apsies, tā YouTube viena kruta spēle Little Nightmares. Uz loģiku viņi ir. Iesaka tur bossi UTT. Lucky krče. Nu, cerams, ka neviens neuzdirsīs tev šajā brīdīčādā, bet šī spēle tika... šī spēle FanFace kanāla jau bija, man liekas, 17. Spēles nosaukumu un FanFace TV. Jā, un tad tu redzēsi, ka, nu, diezgan tā, old news. Šitas, nē, šitas, oh, no. Šitas, un tad mēs, oh! Nē, Laura, man likās, ka tu to, nu, vienkārši, nu, padēc, tipa, uzbrauc. Oh. Vo, šī bija jauna taktika, jā? Šī ir jaunā taktika. Šis bija the new era. Viņš gribēja streaming PC, lai parāda. Tad jāparāda, ir jāpareiz, okei. Okay. Eko, skaties. Eko, streaming PC. Tā, tad redzēs, šis ir jaunais streaming PC. Bet tur bija kaut vēna liela, what the fuck? Tur man vēnu varēja redzēt. Īsti parādīt neko nevar re, kur viņš... Tas ir dators? Tas ir dators. Ja jūs redziet stikls labs... Re, kur... Šis ir streaming PC. Tas ir streaming PC. Ej, bet re, kur šitā. Redziet. Tas ir streaming PC, re. Redziet, tas taisnes tūrs. Tas ir streaming PC. Viss? Viss. Tas bija viss. Viss šito ārā. Jā, šito ārā, jā, okei. Bah. Fuck, viņš bija paaizmuguri, jālai. No, cilvēks gribēja, tāpēc jāparāda. Es nezinu, ko viņš tur redzēt gribēja. Bet, no, tas bija streaming ir... PC. Tas bija streaming PC, jā. Šim, ne? Čau, Fitziks. Sāp, jā, visiem, karoč. Gudrības piežas ārā, jā, nevēna, okei, okay. Tu Laura vienmēr zini šīs lietas, kā visi notiek. Mums kāds tarps piežas ārā. Varbūt, jā, zils tarps galvā staigā apkārt, tā kā Courage the Cowardly Dog. Kad Kaspars spēlēs Claire, es labprāt Claire paspēlētos tur tajā guldā un tur. Jā. Labs, tas bija labs, ne? Tas bija labs. Bišķiņ labs tas bija. Bija, jā. Jau, Jarvan. Čau, Jarvan! Jarvan 4 no League of Legends? Jarvan! Wow, okay. Cik dīlēji? Oj, daudz nevarēsiet stream snaipot, diemžēl. O, jā, diemžēl, tāpēc...
Ja kāds strims neperste parādītos, tas būtu diezgan... Varam aplūkot to vēnu atkal? A, kur tā vēna bija? Šī te ten kaut kur. Priviet, pats aizs. Pagrīzies saniski. Varbūt var redzēt. Te kaut kur viņa jābūt bija. Viņš nevar redzēt neko. Nevar. Rihards Smilga, paldies par abonēšanu. Ja! A good day! A good day! A good day! Es esmu tevi draudzis! Jura Kalniņ, paldies! Vienkārši uzstrīmot Latvijas futbola līgas spēles, tās ir ar beigām novembrī. Jā, bet vismaz tu saprati to domu. Tā vismaz būtu beigas. Bet RuneScape nekad nebeigas. Padomājot, ja RuneScape strīmot, katru dienu varētu 5 stundu strīms taisīt līdz brīdim, kad būtu 15. Bērns jau. Team of Rest! Paldies, Jura! Paldies pa subiņu! Paldies jā visiem, kas sub... Un atceries jau mēs... Stalker līdz beigām. Tu esi savā kanālā. Cilvēki! Mēs joprojām cenšamies tikt līdz, 100 tūkstošu abonētiem. Mums abonējies! Nebu! Reāli! Palīdzi! Ja mums nebūs 100 tūkstošu, cilvēki mēs mirsim! Racing Rally Games, nu, kaut kā racings baigi nepiesaist. Jā. Ir viens labs racing games, kas pēdējā laikā spēlēts, tas bija Forza, un pirmās divas nedēļas bija interesants, pēc tam viņš dead. Jā. Ja mēs tur esam runājuši. Parunājam par kaut ko, ko es saprotu, ne par spēlēm. Tad ierosim tēmu, kaut ko, kas nav par spēlēm, kas nav par kanālu, kas nav par gamingu. Skaidrs, tu būs skaidrs. Es strādāju streamā būs, es zinu. Tu zini, kad būs. Jambo, paldies tev par piecīti! Jaukais, skaistais vīriet. Lai forši jūs. Es vakar tavējo gifu redzējis. Ej, jā, tas bija... Tas bija labs gifiš! Tas bija labs gifiš! Jambi. Paldies, Jambo. Es teicu pussy. Pa pussy runāt mums? Es teicu pussy. Ko tad runāt, nu? Nē, nu... Nu ir patīkam, ka nu viņš ir tā kā noskūts pilnīgi, jā. Patīk, jā. Jā, bet nav iebildumi, ka tur ir bišķiņi ir. Jā. Bet nav tā, ka ir viss sap... Nu, zin, kas ir viss... Pat kaifīgi ir tad, kad maziņas... Jā, maziņas jā. Spalvas ir izaugušas sārā, bet kad būtu tāds gars... Bet, zin, kas traģiski ir tad, kad sānos ir arī... Skaisti, kad ir virspusē, ja tieši virs no sieviešu tā kā tās stiprā punkta. Bet ir arī... Saprast, kā sānos. Nu, rekur, ir caurums, jā, tieši. Un rekur, gar malām, tieši. Tas ir tik... Tā arī var būt? Jā. Oh my god, tas nav forši, nē. Tā, tas nav, jā. Tas nu galīgi nedara. Un nav patīkam arī, ka nu rekur šitā, un ka te viss vienkārši ir tā kā bārda vien no... Jā, bet kaifīgi ir, ka nu te ir caurums. Jā. Un tad šitie kaut kur... Ko tu ir tāda strīda? Jā, jā. Vai tā bišķiņa uz malām? Jā, ne viss pārklāts. Jā, nevis kaut kāds bija aplis, bija globus tur kaut kāds. Jā. Taču tas tā? Globus! Un, principā tā jā. Oh, shit. Ivory, paldies tev par piecīt! Hashtags Dark Souls ātrāk! Dark Souls! Nākamnedēļ kaut kad var... Karoči, izdomāsim šī stream laikā, kad mēs kaut ko darīsim. Jā, izdomāsim reāli. Tev arī bija labs streams vakar? Es reāli vakar 9 stundas noskatījos tavu streamu. Es pat neticu. Es pat Yasu... Es nebiju no sāku! Es pat Yasu neskatījos League of Legends. Es arī ne. Un es skatījos Ivory, ka viņš bija. Ivory... Labs streams, ja tu spēj noturēt čumaks, kuriem interesē League of Legends, nu, kur seko līdz tam kuri atsakās no League of Legends un iet pie tevis, tātad streams ir labs. Jā, reāli. Es nezinu, skatītāji, Aivar ir krūts čumaks. Viņš ar saviem cik tur 10-7 skatītājiem runā daudz vairāk nekā cilvēki, kas ar saviem 100 sēž tur, jā. Tas bija nice, jā. Reāli tik inšķīgi. Ej, Janbiņ, jūs tak divi, sorry, lai katram par 5. Aaaaaa, Janbiņ, nu, paldies, Janbiņ, paldies, ja tu būtu šitai, es tev apskaut, bet ārpus kadra. Nē, kas Hypertownā samīļosies, jā. Bet viņš ir šausmīgi garš. Nu, bet nekas. Viņš tik garš. Nu, čest. Čest, ok. Tā. Čau, čau. Čīzi, čau. Čau, čau, čīz, main! Lol, jāsna, visi manu nekad neskatās tik ilgi labi, ka izvāco. What the fuck, Jārāna? Lol, jāsna, visi manu... Nu, tu nestrīmo Dark Souls. What the fuck, Jārāna, jā? Tu varētu Dark Souls strīmo, tad es skatītu. Bet tev nekad nav tik ilgi strīmi, tur tas prikals.
Tur arī tev taisnība, jā, viņam nav tik ilgi strīmi. Ja tu strīmot īstā laikā, perfekt, piemēram, perfektā laikā, un tev gar strīmi reāli, ar kādu game reāli, kurš tev pašam patīk, un kas mums patīs uzreiz. Kā Magnus turās? Nē, nu savu pienāku viņš pīlīt. Skatāmies tā, sākumā viņš izskatās, ka, nu, viņš būs traģiski. Viņš strīma. Es nezinu, vai var redzēt, bet viņam šīpu, viņš ir šitā tenus slīpuma. Jā. Šitais gals ir zemāks nekā šis. Viņš ir tāds slīps. Viņš krātās. Ar viņu ir tā kā, skaties, sākumā likās, ka nesējies totāli. Mm-hmm. Sākumā likās, nu skaparēties, zina, ka jūs satiekat sievieti, un jums liekas, ka viņš te nebūs. Un tad viņi parāda kaut kādu labu īpašību, un viņš tomēr turās. Pēc. Jā, nu. Nē, nu. Nē, jārā, tie, kur nesaprot, Magnus ir šīs krēsls. Jā, Magiš. Visiem tur pārējiem streameriem tur tur krūtīja gaming glass. Ui, blin, šitie es neatceros nosākums pa nevienam. Un es te ķebuli. Tā kā jā. Kurš pa to izvākšanos jautājiet Jārānam? Jā. Man pofig. Man besī, ka atkal, nu, vat, iesāk un tagad būs, tagad viss streams atkal prašņās. Kāpēc, kas, ko? DX Racers, nu jā, DX Racers un kas tur DX Secret Spacers. Labs. Secret Labs. Secret Labs. Microsoft. Man ir Dmitris un Marks. Ķebļi for life, ķebļi, jā, for life, šis ķebļis ir labs ķebļis. Bet jūs saprotiet, bet ar ķebļi jūs sēžat un ar ķebļi jūs varat kādu nosist. Šķips tāpēc, ka vecenis nāk sēdēt klēpī uz labās kājas. Nebūtu jau slikti, ja tā būtu, protams. Gurķīts zin šīs lietas. Tad šī metodika atkrīt, tad jāmeklē cits iemesls. Jā. Tu te sēdi man klēpī. To tu tik nevar zināt. Ai. Varbūt jā. Vai veči kaut ko sāk spēlēt savādāk uz baģerām Rolltons, strebjot garlaicīgi palikt. Nu, Raivi, mēs šeit neīgrājam spēlīt. Ja tu gribi spēlīt, paskatīties, nu tad tev jāiet pie citiem. Jā. Pašlaik man liekas, ka 10 Latvijā strīmo tagad šajā brīdī. Tā kā, nu, tur var tur skimēt CS bija. Es neatceros pārējos, es nepaspēju ieiet iekšā. Bet kad jebkurā gadījumā skimēt CS, bet viņa thumbnails ir traģisks. Viņa thumbnails ir tāds čok, kur viņš stāv, jā, no. Kur vecena apķērus vecu un ar nāzi viņam garasās durt. Es nezinu, ko viņi domā. What the fuck, ko? Jā, es tu saku, brīd. Es to gribu redzēt! Es viņai otro stream pēc kārstāts. Wow! Es reāli biju šokā, kad es to redzēju. Mums nav screens vienīgi, skatītāji, tāpēc es tu lītās fiksi. Jūs nebaidieties, ka ir šitāds tagad. Es tūlīt ātri uzlikšu atpakaļ kameru. Es gribu, lai jūs arī redziet. Tā, izdarīsim širā. Jo mums viens scenes tikai ir virsū. Tā, un kas man te bija jādara? Video capture, jā? Un tad te mums ierakstīsim PC. Ok. Ok. Un šeit mēs ieliekam širo. Es ceru, ka rādīju. Viņa jau labi laika tāds ir, Olaf, ok? Bet jā, tas ir rādīju, bet man šoks pa to thumbnail. 4K. Output 60 FPS, let's go. Ujojojojojo. Tu līdz būs 11, kas strīmo, ķipa, jo reido, ķipa, tā jūs skatīs. Jo kāds dzirdēja. Kāds dzirdēja, sāks ātri, lai redz viņus. Tā, šīrā un šīrā. Tā, nu ko, kur viņa ir? O, šitos! Jā. Blin, what the fuck, jā. Es nesu skīmai, kāpēc. Viņai nav bail no straikiem. Tas tā nav bail vispār, jā. Tas ir tāds agresīvs tam nezīvotiem. Nē, nu, bet nevar aizliekt. Nevar jau aizliekt, protams. Katrs atbildīgs par saviem kanāliem. Čau, Kuki. Viņai jau tāds pārs nedēļas XD. Nē, nu jā, Rūģi, ok. Tu varbūt neizlēk. Es kaut ko pirms tam gribēju runāt, bet es aizmirsu ko, tāpēc nav svarīgi. Kad būs Resident Evil 2 remake, jā. Nu kaut kad drīz, kaut kad es nezinu kad, bet nu kaut kad. Gatavojieties! Bišķiņ,
vajag pauzīt no spēlēm kanālā, saprotiet? Bišķiņ pauzīt no spēlēm vajag. A to nodirsīs vēl ar izumā cilvēku. Teiks, kanāls dēd un mums jo, redziet, rūp kanāls. Mēs likām Resident bija labi views, mēs sākām likt atkal parastos vidjiks, vairs nav views. Nav tiem views, jā. Līdz ar to tā auditorija, kas gaidīja normālus videoklips, prom. Tāpēc viņiem vajag parādīt atkal, ka šeit ir kaut kas, ka šeit nav tikai gaming, tad viņi atnāks apakaļ. Jā. Vajag turpināt, lai viņiem engage. Jo, veci. Tālūk. LSD, paldies pa subiņu. Sveiki, es zinu, es atcerējos, ko es gribēju teikt. Kroči, skatītāji, mēs filmēsim vidiku. Ā, nē, es neteikšu. Nesak, nē, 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 nē. Fuck that shit. Kroči, es nezinu. Gribas runāt, bet nedrīkst runāt. Nedrīkst teikt, jā. Jo ir daudz zagļi. Ir daudz Latvijā. Tie, kas paņems to, ko nevar paņemt. Nu, ko var paņemt, bet nu, kas... Nu, sīdējas zog daudz. Šitā, varbūt Džeks Smoka, tas jau glābi dzīvību uztaisot caurumu, varbūt nevar zināt. Bet tur ir, bet nu, izskatās ļauni tur. Kad beidzot būs fucking Vasar Vents pēc atkal pēkšņi uzstik un viss balts zebē. Oh, jo! Blīn! Jā, 10. marts jācer. Un ko saka, tur vienkārši jāgaita un jācer. Es atceros, ka pagājuši gada Marta laikā jau ar normāli tikai ar džemperiem un... Nē, nu Robi, nu kā mēs varēsim aizmirst Johaidī? Nu es pats reāli gribu zināt, kā tur ar to klēru viss tur... Tieši tā, jā, protams. ...un tam līdzīgi, jā. Vai vakarā būs streams manā kanālā? Es nezinu, ja godīgi. Redzēsim. Nē, tas nav hūdīs, tas krekls ir. Reāli respekt! Ir hūdīs. Punkts uz zībļin! Reāli respekt! Reāli, mega love, jo, nu, skatāmies reāli, nu. Reāli respekt, ka ir tādi cilvēki, kas novērtē. Un, Reāli novērtē to, ka mēs atbalstam viņus. Un reāli, nu, vat, piedāvām, show some respect, vat, to es saprotu. Nezis, ka dažs labs suns ir. Viņam iedod views visu, un viņš pēc tam nodirš. Stulbējas. No, be. Riebjās pat. Queen seizme. Čau, Vincent Kemper, jo, veicīt. Noskatījos, Bob Lazar interviju ļoti... Tas, malacis, malacis. Paga, tu par velti noskatījies, vai ko? Jo, man gribētos par velti noskatījies. Jā, ja kas ir Instagram DMs, Facebook, jo, kas ja, es no, nezinu, prunk! 20 eiro negribas tērēt. Jā. Ja būtu 10, jā, okej, okay, nopirkt. Bet 20 pat daudz ir. Uldans TV domā, what the fuck? Uldans ir mērķis un some respect and love, man. The love is coming from the Uldans TV mouth. Bleh, un viņš mīlestība spļauj ārā un vemi. Man liekas, ka ir hūdī, jā, Dāvi. Tu uzraksti viņiem tajā Instagramā. Kreisais krasts Rīga. Es domāju, ka viņiem ir. Man liekas, pat vidikos ir redzēts. Man liekas, ir redzēts. Skima teica, ka tā ir mīlestība. Signēl... Kūmiņ, ko? Man liekas, viņa drīz precēsies, tā kā, nu, tev vairs izredzes nav. You tā modes skate bija laba, Tas vakar kaut kā randomā ienāca galvā. Jā. Uzfilmēt to. Optims majonēzis, čau. It kā nekas nav tajos krēklos, bet izskatās labi. Viņam sajūt, viņam ir vibes tajos krēklos, ka viņi ir... Tas ir kaut kas grandios. Aizmirst par to tag, mēs... kaut ko palaidu garām. Paga, kādu tag? Of. Nezinu. Vai mēs iesim uz 371 finālu? Es nezinu. It kā nebija plānots, bet nu, tur Grians ies un tur vēl pāris ies varbūt pat varētu aiziet. Ja tur būs tie, nu zinām kaut kā, tad ir nebūtu slikti pat. Jā. Čau Matroza TV, čau Ozols. Pagā, kad ir tas fināls? Šo mēnesi nebija kaut kad. Tā. Tā modas skata bija prosta dirsā un pieauguši cilvēki, kā var kaut ko tādu izdomāt, tik bērnišķīgi. Nu, paldies. Tagad iziet dusmīgs kaut kāds pīzģītājs agresīvi noskaņos. Jā. Lol, es gan mājās būšu. Haha. Es nezinu. Pa to 3-1 finālu. Nu, what the fuck, Hei. 23. martā, okei.
kādi jaunumi plāni, bet optim majonēzi mēs... Tā stulbā mūša bija... Bez ārā jau. Viena mūša bija, kur pie gaisma visu laiku, bet... Mēs jau pirms pusstundas par to runājam, vecī, tāpēc, nu, sorry, būs tev jāskatās atkārtam, ja tu nedzirdēji, par ko mēs runājam, jau saistībā ar kanālu jaunumiem un plāniem un tam līdzīgi. Hypertownā būsiet, nu, laikam būsim, jā. Jā. Čau, Gibiņ! Čau, Andri! Gunča. Gunč. Man ļoti padzert vajag, bet man nav ko dzert. Kruč, es jums iepriekš čatā rakstīju, bet jūs mani neredzējāt. Tag ir tas FanFace TV. Es neko nesaprotu. Es neheidinu prieks, ka ejat ārā. Damn, what the fuck, nē. Ierunājās čuvaks, kurš pagājušajā gadu vasarā sēdēja mājās, kamēr divi čuvaki katru dienu gāja uz jūru kājām. Every day. No rīta day. Līdz vakaram. 30 dienas pēc kārtas. 30 dienas pēc kārtas. Un tad atbraucām brūni skaisti. Tā kā no Āfrikas. Un tad tas čoks pateica, ka viņš nemaz jūrā nebija. Jā, un tad tas čoks pateica, ka viņš nemaz šokā, jūrā nav bijis. Ka viņš nebija visu vasaru jūrā. Lai gan bija fucking 30 grādi laukā. Šī nav Fantija, kas skatītē. Tas ir ūdens. Tu domāji, ka tā ir Fants? Tu domāji, ka tā ir Fants? Nē, es tā zināju, ka tas ir ūdens. Tu domāji, Fants? Es tā... Ko? Es domāju, ka tur ir Fanta? Wow! Ai. Es nopirku šodien BMW X6. Nē, nu, citam veicās dzīvē, citam... Nē, nu, ja es neticu personīgi, bet ja tā ir, apsveic ar skaisto pirkumu, lai labi kalpo, baigi nedrago ar viņu, lai, nu, nesanāk sienā ietriekt, jā. Jo, nu, sāpēs X6 redzēt, kas sašķīst, jā. Tāpēc sargā gan mašīnu jauno, gan arī sevi, jā. Čau, soccer, čau, Leon! Jo. Vau, wow, pišats un... What? Jāran, tev vajag tev, man liekas, tajā darbā kaut ko dar. Avot official FanFace TV Vivo, vot tu neko neliks. Tu strike tev uzliks kāds cits tur, ja, nu, tev, cilvēks ja, tur būs. Tas nebūs labi. Neskaitot, pašas fināls būs Ānis Edvārdi un paši 37 organizātori projektiņš. Okay, tas labi, Mikus, ka tu padod info, tas labi. Sari X6 nopirka Rīmī bērnu nodaļā pa 5-7 zlatlaidu. Čau, Aksel! Jau Mārtiņu 13 Spectrum Badger! Vai medus čau. Garšo? Ar karotes neēdīšu medu, ne? Man īsti negaršo. Viena lieta, kas man tiešām riebjās, ir tēja ar medu. Tad, kad man iesaka, man es saku... Kad mērķ? Es vat nezinu. Man personīgi gribētos šitādi. Nu, materiāls. Materiāls, jā, materiāls ir amazing, jā. Ej, tik ērts krekls, ej, tu, es pat nevaru izskaidrot, viņš tik kaifīgs ir. Ja teiksim, tas mūsējs, tas FanFace krekls, viņš reāli nav ērts. Jā, un... Šis biesis tāds, un bet šitas, šis tāds plāniņš... Tad, kad viņu uzvāk seka, viņš uzslīd dabīgi visu. Jā, ka viņš reāli uzslīd. Vat man tādu kaut ko gribētos. Kur kaut ko tādu dabūt atrast, nezin. Un arī laiks nav meklēt. Kad ir tas Hypertone, godīgi sakot, nezin. Es reāli nezinu. Viņš bija jūnija sākumā, man liekas, pirmajās jūnija dienās. Priekšroku MSI vai Razer? Es laikam dotu Razeram priekšroku. Kad būsiet Targalē? Dažā vasarā kaut kad... Nu varbūt, ja nebūs ko darīt vispār līdz Targalē, var prikol pēc nē, atkal nu, aizbraukt. Nē, nu, uzfilmēt droši vien kaut ko. Nu jā, varbūt. Kā var negaršot mēdus? User, man ir alerģija no mēdus. Man izsitum nāk ārā, kad es, nu, medu daudz vaļīju iekšā. Man garšo tur kaut kāds, es nezinu, tīrs medus. Nu. 1. 2. jūnijā čau baržī. Nav tā, ka negaršo, vienkārši, nu, ja man dot medus, viņi nēs. Jarana, kas tev ir? Tu tāds negatīvi noskaņots, tev katrs komentārs ir. Katrs komentārs trigero. Slikto, jā, Hypertone es uz viens un mags būšu, tad 371 AS būšu mājās tikai. Jā. Kāpēc jūs savu triggerat? Paskaties Printful, tur es domāju ļoti labi kaut tā drebūks. Nu, mē. Printful, kas tas ir? Printful. Nē, negribas jau arī, nu, lai ir dārgi. Jā. Teiksim, nu, taču neviens nepirks krekli pa tricāru, nu, taču what the fuck. Čau, bārži, čau. Printful.
Ok, šito te atstāsim. Ā, pagad, tas ir kaut kur ārzemēs, ja? Un tad adrese ir pagad. Rīgā, tas ir. Ok. Varētu ok, paldies, Kristian, paldies, ka tu ieteici to. Okay. Norbert, vari iedot Ievas numuru? Manas bijušās? Nē, man nav viņas numurs. Uzraksti Instagramā. Moški iedots. Jūs Zoniks dodas, es nezinu, laikam, ka nē, tomēr. Jā. Jarāns ir standartā, neredz neko negatīvo. Piedāvā divus krēklus pa 30 eiro. Pagad, tur uztaisīt piedāvā, ja? Vai kā? Divu krēklus. Bet, nu, tad, nu tas ir aizdomīgi. Diezgan, jo tad mums vajag, nu, cik, lai mums kaut kāds profaks arī ir. Jo tas laika aizņem un darbu tas prasa, ja? Nu, vajadzētu, tad, ja divi krēkli, tad divus krēklus pa 40, mm-hmm. jāpārdod, lai 10, tad vismaz ir profaks kaut kāds. Kas jums ir pa spoku aiz jums? Nu, tur ir viens tās beras. Viņa aiz green beras. Screen sēž. Paga, kāds uzvilkts es? Nu kā, Jarā, uz katru komentāru uzbirst. Čau, Linda, čau. Linda Valtere, čau. Es, karoči, Hypertown tā gaida, es jau VIP biļetes esmu paņēmis. Okay, tunds. Tad ne... Es personīgi negaidu. Es reāli tur negribu iet iegodīgi. Jo tur pēc stūbie heiteri būs. Tāpēc man negribas daļ tā vibe, kas tur būs. Bet gribas tur iet, lai satiktu nu, pārējos cilvēkus, tur streamers, ko es nekad neesmu saticis. Tur Ivory būs, Jumbo tur būs, gribētos satikt dzīvē, ja? Jā. Daves tur laikam būs. Ir jābūt Daveam. Jā, tā kā gribētos, protams, satikt. Un tas ir vienīgais, kas man motivē uz Hypertown iet, lai satiktu tos satikt krūtos čuvaks, jā. Tāpēc jā. Ei, paldies tev, Kaspar Bauman, par taviem, par taviem labiem vārdiem. Es noteikti tieši tev, Jambo, ir jāiet. Ja tu uzrakstītu, ka tu neies, tad, nu, es uzfilmētu reāli video, kad atsevišķi Jambo bled. Ko tu dari? Tu pat Mouz laikam būs arī. Ir jābūt visiem lielajiem youtuberiem tur. Leko, Leko, taču arī būs. Bet karači, gatavojieties. Paldies. Tur būs krūt. Jums ir Uldona telefons? Nē, mums ir mūsu telefons. Jā. Čau, youngstra! Ko es vēl gribēju tajās? Stream kā Netflix, bet es... Ā, kāpēc nebija tik ilgi streams? Tā tad nebija, tāpēc, ka... nu, mēs negribējām ar šitādu kameru reāli streamēt. Jā, šis bija vissliktākais. Jo šis ir... Šī kamera. Paskatieties, mēs pat tajā ekrānā neielienam iekšam. Lai mēs salīst, mums ir šitā jāsēž. Tas ir, tas un tā, ir principā, tā par Resident Evil epizodes. Jā. Mēs bijām pilnīgi kopā. Es biju aiz muguras bišķiņa, lai neskartos klāt. Jā. Jo mums nebija kā capturot šo video signālu no kameras. Un vakar vai aizvakar beidzot mēs nopirkām un atnāca, tagad mēs to varam darīt. Tāpēc tagad beidzot mēs atsākām kaut ko darīt, ja? Es liels tikai augumā, kas no mans pa YouTuber, man poh, pa tavu YouTuber esi. Jā, varži, jā. Galvenais, kas tu pa cilvēku. Spēlēsiet Fortnite kaut kad, jā, tu līd. Jā, Fortnite Mobile viss jau ir. Real, čau, Fortnite Michael. Mobile streams un sēž šitā spēlē. Jūs neredzētu šitā spēlē Fortnite. Smieklīgi. Lauris TV zog, paldies par subiņu. Sveicināts Karabāzē! Nu gan izlepuši, agrāk jau no Ventspils šķūņa strīmi bija. Nē, bija! Ventspils šķūnī mēs nestrīmojām. Bet, ajā, šķūnī, tas man vēl šim brīdim nesapratu, tas nebija šķūns. Tas nebija šķūns, tas tā bija personīgā māja. Kur vienkārši iekšā nebija remonts. Remonts nebija, jā. Takšu tā, jā. Hypertones ir cringefest, sorry, bišī, tu to sakīt, kā tu iet uz viņiem, un ir viens tik tāds bijis Latvijā. Bišī, tev vai bišiņ tā šitā... Zini kādu, kuram ir lieks galds, nezinu. Nu... Es labprāt palīdzētu, bet es nezinu. Gan jau galdniecības iestādēm. Starp citu nav nekas ēst šodien. Pilnīgi nekas. Godīgi, ja?
Pilnīgi. Man gribējās paēst, bet es nepaspēju. Var pateikt rupjāk, pilnīgi nekas nav mutē bāsts. Nav bāsts. Man ir arī aicinājusi Hypertown Gmailā. Nu un tu būsi? Tev taču jābūt. Čau, Viktor Kostjuk. Viņš nevar atteikties. Čau, Gunča XXX. Cerams, uzskafājam atkal intervēs. Cerams, ka nē, sorry, uzgās. Robert Jauveci. Čau, Agnija Putniņa. Visi runā par to Hypertown. Man tas atgādina, ka eksāmens 3. jūnijā. Pofig, aizjūs. Tie eksāmeni ir sīkums, like, wow. Tie eksāmeni ir... Viņš nekas nav. Tad, kad tie būs beigušies, tu pa viņam aizmirsīs pat, Melis. Tev paies laiks, tu smiesies par viņam, kad tu tā uztraucies. Man ir liekas galds brauc uz UK un samās. What? Reku, redzi Edžusam, reku. Tas ir labi, šis čats savieno. Netiek no Airlandu uz Latviju, bet nezinu. Nu jā, tad ir problēma. Jā, tad ir problēma. Paņem maķīti, maestro, tik garšī bija šokā, bija ēstu štev te... Bet mēs viņš nemelojam. Jā. Mēs viņš nemelojam. Čau, Cindy. Tur teica, ka bija labs. Ja tur teica, ka bija labs, tad viņš ir labs. Čau, Star Mixers. Gan jau vēlāk iegriezis. Davai, gurķīt. Jūs intervējat stabū. Šaubos, es nezinu, slēptā kamera gadījumā tur nebija. Nu, user, nu būtu forši, ja tu patrāpītos Hypertownā. Tev arī gribētos satikt. Tas būtu kruti, ja visi reāli. No krūtajiem būtu. Kas tas tāds rozā uz greenscreen? Tas tāds pincīts. Jā. Tas tad šitas rozā, Artur tāds, un šitas tas rozā. Padomā, kāds reāli uzskata, ka tas ir rozā. Eksamera sīkums, bet vasarā negrib braukt uz skolu, ja tas ir jau pēc 11. Klases beigšanas. Tas nebrauc. Brauc uz Hypertown. Taču pasaka, kā ir uzreiz, what the fuck. Taču neaizbrauc un aizbrauks citreiz. Uz to skolu, taču... Čau, pīrāzīm. Pīrādziši, čau, čau. Jūs esat visi labākie. Nē, tavu vecāki ir visi labākie priekš tevis. Cerams, ka Fortnite streamer tur būs. Esmu hyper par Hypertown. Nu, varbūt nav, jā. Cerams, ka Fortnite streamer tur būs. Esmu hyper par Hypertown. Tur būs Leho. Tur taču būs visi, man. A, kāpēc tev tāds heiks pret Fortnite streameri? Bišķiņu. A, cik ir Latvijā Fortnite streameri? Es pierpērsoni... Leko? Baržīs un Leko, visi. Baržīs? Pik. Šo vajag, lai kāds arī spēlē to spēlē. Tieši tā, rekur izprastos cringe meetups Hypertowns būs. Tieši tā Hypertownā varēs satikt. Noklausa, labs, kas ir noklausa? A, noklausa. Ok, sapratu. Davai. Ja tas ir kaut kas ar bloku, tad es nelikšu to. Nu, kaut kāds slavens songs vai kā to. Pirni nav ielugojies iekšā. Cietais baklžaņ, ja tu zini par to, tad tu redzēji bez tabu, un ja tu redzēji bez tabu, tad atbildi, tu zini. Skolu var paveikt arī nākamgad. Pareizi, man patika daudz tie gudri cilvēki čatājumi. Wow. Skolu var paveikt citreiz. Kas par tiem 400 eiro jūs atdevāt? Mēs to neatdevām, mēs reāli nopirkām visu, ko mums gribējās un vēl paēdām kārtību. Mēs bijām uz Gun Bay. Gun Bay, jā. Mēs vēl aizbraucām uz Franciju uz vienu dienu paēst un atlidām apakaļ. Miljons, man liekas, pakaļ būs. Ar divām pelītēm jāoperē. Nu, es nezinu, es varu tā uz fikso bišķiņ tā ir. Lol, man ir baļņiks svīst, tāpēc. Viss. Pietiks. Tas bija viss, cik jā. Drīkstēja atskanot. Ja kāds grib zināt, turpat nosaukumu nevar redzēt. Ja kāds grib, es ieliku čatiņā, būs linkšķi. Es ieliku čatā tūlītās, tā kā tie, kur grib noklausīties. Paču, ka vienkārši negribas, lai ir bloks šitam streamam, lai viņš paliek kanālā, lai mums viņš nav jādzēš. Tā, es tūlīt čatā iemetīšu, ja kāds grib noklausīties. Ai, var baidīties, tu joko? Reku, čatā ir. Jūs intervējāt bez tabū. Bez tabū, ķipā viņam besī, tas tabū. Es šo vienā... Ārsteidies visu, ko es varu pateikt. Jā.
Tā jā. Man tas NZN uzrakstīja RD. RD? Čau, Artūrs. Čau. RD? Emo rap vienkārši, aaa. Ai, jā? Labs holdī, nu paldies. Čau, Artūrčik 29. Kad pēdējo reizi redzējāt, kad sīkie hujārījās? Es arī sen neesmu redzējis sīkajiem bērnība pazuda. Ieliku otro reizi, jo pirmajā reizē neredzējāt. Paga. Pēdējo reizi redzējāt, kad sīkie hujārījās. Viņš to saka tādā veidā, ka nu, kad mēs redzējām pēdējo reizi, kad sīkie hujārījās, vai mēs esam to redzējuši, un mūsu laikos sīkie daudz hujārījās, a tagad tas jā. Ir retraidzējums, tad laikam sīkiem bērnību pazudē, tā, nu, tā ir daļa no bērnības. Es pat piekatīšu. Varētu būt, jā. Nav sen, es atceros, bet... Pirms 10 gadiem es atceros. Viņš tei apkārt visu laiku hujārījās. Sīkiem, jā, ja gudīgi, di pupsik, tu gudrs esi, man. Jo. Tagad visiem māc... Tagad neviens ārā pat neiet. Jā. Nav, teiksim, spriežot no tā, ka mēs bijām toreiz tur mēnesi vai cik ilgāk. Tagad tik māc dirsties. Tur reāli neviens ārā neiet. Starp LCD monitoriem. 30 grādi jūri te patās, viņi pat tur neiet. Laik, ar ko nodarbojās tie cilvēki? Čau, Jolanta, čau. Kad man būs draudzene? Melone. Tu, jau kugies. To baznīcā vajag paprasīt. Dievs tik to zin. Lāsmi, sveiki. Nabadzīgie bērni ir tārā. Būs reziks, vecīt, pacietība. Mēs taču teicām, tajā Resident Evilā, kaut kad drīz, bet nebūs pietiekami ātri. Varbūt mēnesis, varbūt vēlāk, tāpēc, ka mums vajag filmēt kaut ko. Jā, vai kaut kāds svaigas lietas, citas lietas, ne tikai gaming. Čau, Linda, ever. Dāvi, bērziņ, čau. Tātad. Tie bija laiki, tādi laiki, kad mentiem nezvanīja tā kā tagad. Pie jūras telefonos neko neredz salmi pārāk spoži spīd. Vai arī zonas nav. Tur reāli zonas nav tajā, nu, pludmalēs. Jā, Rīķiņ, jā, augustā, taču augustā man būs, jā. Draudzi. Kad būs Q&A? Nu, re, kur tev ir Q&A? Tagad ir Internet Warriors. Tagad ir Internet Fighters. Tev vajadzētu būt ar Emīliju kopā, lai varētu ierēkt normāli. Ok, skaidrs. Uzrakstīt. Ir lietas, kas notiks dzīvē. Nu, bet kāpēc? What the fuck? Tas, es nezinu. Tas jau neko nesaku. Jūs zinat tādu riepu Austriju? Es nezinu viņu. Es nezinu viņu. Tev internetā esmu redzējis, jā. Jā, man pareizi. Čau, Čečenijas Mustangs. Wow. Atbloķējiet mani. Mustangs. No kā tevi atbloķēt? Paga. Šš, tu esi atbloķēts. Viss. Viņš ir atbloķēts no dieva. Tā kā tie fake, tie mācītāji, jā. Kas curing all diseases. Viss. Ar roku pārbrauc pār visu, tu vesels. Tev kāju vairs nesāp. Man patīk jūs video, kas tīko notika. Nu, prieks, tu biji vienīgais, kam patika laikam tad. Čau, Mashobei, čau. Ai, ir Rūģiņ. Emilija jau ir draugs. Jā? Ai, viss ir savu. Tad jūs cerības par manām mīlestības. Pēdējā filmu, ko noskatījāties. Oh my god. Laikiem nesanāks. Kad es filmu vispār redzēju? Tas notika vēl, kad man vecene bija visticamāk. Tad stabili gadu es neesmu nekādu filmu redzējis. Tā kā es neatceros. Paga, laba maiknārbiņa, tā vidā kā apakstā neiebrauc. Jānis, nu, bija 5 rītā, Jāni, jā. Bija 5 rītā un kaut kas aprakstā bija jāieraksts, tāpēc tas bija randomā pirmais, kas man galvā ienāca prātā. King Rose, paldies par 1 eiro. Thank you for man, King Rose ir rožu karalis tagad.
karaļa roze, tad roze, kas visām citām rozēm pa galvu dod. Paldies tev. Mēģiniet runāt latviski. Nu, mēs mēģinam jau, saprotu. Cenšamies runāt that. Bet nu, kaut kā sanāk dažreiz nerunāt. Motherfucker, yes, what the fuck is this? Ja ničivo nepaņemāju, no. Sorry. Leon jautāja, kāds games ko gaida. Es gribēju pielikt gameiem, kas tiek gaidīja, tagad metro nav. Ķipā, šī gada laikā, aprīļa sākumā, laikam, vai marta beigās paziņos, būs announcements, kad iznāks. Star Wars jaunā spēle. RPG Games? Vādars, kur? Es dzirdēju. Es domāju, ka tur nokrīt turbi. Es nevaršu pat streamā varēju dzirdēt. Vādars varētu dzirdēt jau kaut kas. Es mikrofonā dzirdēju. Es, man likās, ka viņam augšā kaut kas nokrīt zemes, bet tad es sapratu, ka tas bija Vādars. Jā. Star Wars Jedi Fallen Order. Tas, blīn, vat tas man liekas ir top 3 games, kas tiek gaidīts. Pikšmans, tas ir, tu, blīn, what the fuck prosti. Es domāju, ka viņš neiznāks, viņi teica, ka viņi atcēla to game, bet tā viņi pateica, ka viņi atkal taisīs. Un viņi jau taisa un paziņos par iznākšanas datumu reāli pēc kam pāris nedēļām pat moši. Bija godīgi, no sirds es gaidu Cyberpunk. Bet tas ir vienīgais, ko es gaidu. Pārējais viss, kas nāk sārā, kas nu. No, tur Mortal Kombat. Outer Worlds. Mhm. Nu, viņi iznāks, es īgrāšu, jā, bet nu nav tā, ka es, oh my god, kā gaidu. Tāpēc es saku, es visu, ko es gaidu, nu tā, čista no sirds ir Cyberpunk. Man liekas, tas būs kaut kas revolucionārs, jo man kaut kā šķiet, ka visas spēles ir vienādas. Nu, kļūst. Viss viens un tas pats. Shootings, lūtošana, staigāšana, jā. Viss tas process. Tieši tas pats viss notiek. Un viss, kas mainās, ir vienkārši tas stāsts un tā pasaule, kur tas viss notiek, kā izskatās. Man tāda sajūta ir. Tāpēc man kaut kā vairāk, nu, nevelk. Un es, tad, kad igrāju kaut kādu single player game, tas ir vienīgi, nu, es vecās spēles igrāju. Reāli no veciem laikiem. Jo jaunajiem nav ko piedāvāt. Jaunajiem nav ko piedāvāt, tieši tā. Tas pats Spider-Mans un God of War, man šķiet viņi, nu, tik vienādi. Turpat tas upgrade sistēmas ir reāli, nu, gandrīz identisks tajās spēlēs. Tas World Exploring tieši tas pats, kas God of War un Spider-Manā. Tikai vienā notiek uz kaut kādā mitoloģijā, ja, sen viens atpakaļ. Mūsdienās. Viens mūsdienās un lidinās pa tām mājām, viss. Vairs tam spēlēm nav ko piedāvāt. Un tāpēc es baigi negaidu. Tas Outer Worlds, kas tur būs? Tur būs tieši tas pats, tu staigās, šaudīsies un lūtos. Viss, tas ir viss, ko tur piedāvās. Tālūk. Tāpēc grūti pateikt, īsti, kas tiek gaidīts, ja čau, tu vēl ārpus tām spēlēm. Es jau piemēram nesagaru, es nezinu, kāds tas būs Star Wars Jedi Fallen Order. Vienkārši gribas redzēt kaut trailer, kaut kādu gameplay trailer tam līdzīgi. Gribas zināt, ko gaida. Un jā, pietrūkst. Pietrūkst. Zinu, kas jums uzcētu reitingus YouTube Origo bērnu mīlestība. Kā to saprast? Tas jāsaprot. Kas ir vispār. Origo bērnu mīlestība? Ko? Ok, tātad fuck gaming. Nē, tā es vispār nedomāju. Gaming is in my heart, motherfucker. Ko es teicu? Fuck you, Jarāni. Stalker 2! Tu esi vairāk gaidu nekā Cyberpunk. Paldies, ka tu pieminēji. Jā, tas ir labi, ka jūs atgādināt šitā. Es vispār Stalker atliek malā, jo nu, man tas ir kā kaut kas nereāls. Tagad 22. Gads laikam jā. Man tas vēl prātā stāv, ka es būšu mīrs, iespējams, es tevi būšu jau uzspēlēt. Ui, kā tikko nokurkšķē, what the fuck? Rekur, skatieties, jā, rekur ir... Nopirkām Assassin's Creed Origins, kurš tas bija, 17. Gads iznāca. Uzspēlējām vienā streamā visu. Beidzām. Lai gan games tā bija labs, jā. Bet nu nesaista, nu liekas tā vienāds games. Odyssey nopirkām. It kā bija cool, bet atkal, liekas, tu jau tādu spēli esi, tu jau esi redzējis, jā. Teiksim, vot,
Assassin's Creed Black Flag, kāpēc es viņu tajos laikos tik nereāli igrāju? Jo tad, šis kaut kas jauns. Jo tajos laikos kaut kas viņš bija jauns. Jā, pēc Assassin's Creed 3 viņš bija kaut kas jauns, viņš kaut kas nebijis, viņš tā pirāta lieta. Jā, tas bija nebijis. A tad pēc tam viss jau sāk tā kā iet uz to pašu, tā kā vilkt uz to pašu. Rekurs, Cuphead igrāt var, Dark Souls reku var igrāt. Šī tu es igrāšu, reku redziet. Man ir tik daudz ko igrāt, bet vecās spēles. Es jaunās, man reāli nesaisti jaunās spēles. Kas tur Far Cry iznākuši jaunie? Man reāli nepatīk, man liekas viņi trash. Kāpēc Far Cry 4 drop off? Rekur, divi Far Cry game. Vot šitie, man šitos ot gribās uzigrāt. Šīs apas spēles ir kaifs. Cītēja. Tas bija labs! Oh my god! Jā. Man tā liekas, tas pats Battlefield jaunais, kas tas bija? Piektais, jā? Piektais. Es reāli nesaprotu, nu, kāds kaifs viņi igrāt, tieši tas pats, kas pirmais Battlefield, no? Random games? No random games es nezinu. Tāpēc es reāli uzsēžos tagad, es drīz, manuprāt, sākšu Sega spēles igrāt uz datoru, nu, caur emulātoru. Lai atgūtu to kaifu, kas bija toreiz. Jo es nezinu, toreiz kaut kā bija kaifīgāk. Tagad kaut kā, čista man šķiet, ka viņiem ir viens šablons, pēc kā viņi taisa tās spēles, un kāds ir tas industrijas standards, un tādas spēles viņi arī laiž laukā. Un kāpēc Cuphead bija tik fenomenāls? Tāpēc, ka tas nebija kaut kas, kas ir standartā. Tas bija kaut kas unikāls. Un tāpēc Cuphead būs tāda paliekoša spēle, ko atcerēsies arī pēc 20 gadiem un spēlēs. Teiksim, kaut kāds tur Far Cry 5, no es šaubos, vai viņi tik ļoti atcerēsies. Viņš būs dead, jo viņi nepārtraukti turpinās laiks tārā, nepārtraukti. Runās par Far Cry 3 un 4, jā. Kas bija tās labākās spēles tajās sērijās. Jā. Metro jau nespēlēt? Nezinu, neigrājies vispār. Par to ir tieši tas pats prikols, man liekas copy-paste vienkārši. Kā mēs teicam, copy-paste no vecajiem, tikai stāsts papildināts, nu, nekas jauns tur cits. Pagāj, jūs dzirdējāt strīmā, kā kurkšķēja vēders? Man interesē, vai to varēs strīmā dzirdēt. Man televizors nokrit žēl, cerams nesašķīda, bet gan jau ka sašķīda. Jo, nu, teļuks ir teļuks. Spēles films, nu jau arī ziņas tiek ražotas pēc konkrēta kanona, nu jau pāris dekādes. Tā ir, jā, arī films ir tieši tas pats prikols. Jā, Cuphead 2, tas arī būs labs. Dzirdēja, Jolanta? Okei, tad labi. Cik ar vērtē Resident Evil 2 no 1 līdz 10? Blīn. Es pat došu desmitnieku viņam. Tas bija unikāls games. Game of the year. Jā. Jaunajās Sikaro... bet varat pamēģināt Sikaro. Nē, nu... Es pat nezinu, es... Jo, Aleg. Čau, Egi. Čau, Aleg, jā. Čau, Vegija, čau. Vizuāli izskatās spēles labas, bet nepārsteidz. Jā, vo, tur tas prikols nepārsteidz. Ir grūti parādīt ko jaunu un nebūšu tieši tā. Tāpēc ir tas prikols, ka es baigi negaidu neko. Man nav tā, ka... Oh my god. Šis būs ideāli. Ot Cyberpunks, kāpēc man šķiet būs revolucionārs, jo viņi sola, ka tas būs vertikāls games, kā to saprast, ka tur, teiksim, tie debesskrāpji, un tu varēsi pa stāviem staigāt, tur tā vertikalitāte būs tajā spēlē. Parasti spēlēs ir, nu, horizontāli pasauli. Tu vari tikai uz māju jumtiem uzkāpt augšā. Vai ieiet durvis, un tad tu ieiet iekšā kaut kādā tur telpā un viss.
Tu nevari tur staigāt pa trepēm, iet augšā lejā, ķipa, pa stāviem uz citām telpām un tamlīdzīgi. Un jā, un Cyberpunks, viņi reāli skatāmies saka, reāli. Ka būs vertikāls spēle. Vienmēr, tad, kad jūs esat spēlējuši tur kaut kādus tur GTA un visādas spēles, jūs redzat, ka gigantisku māju, jūs gribētu tikt tur attiecīgajā vietā. Piemēram, jūs esat lidojuši tur helikopteri, jā, un jūs palidot garam, bet jūs nevarat tur iekšē ielidot, tad tur tā varēs darīt. Jā, tāpēc es to gaidu. Un ja viņi reāli ieliks iekšā lidojošās mašīnas, tad būs insane. Iedomājieties, lidojiet tur uz 30. Stāva balkonu, pielidojiet klāt, izkāpiet ārā un ieiet iekšā tajā mājā, istabā. Agrāk varēja spēlēt to pašu Oblivion, likās wow, bet tagad nezinu. Tas jā, ir kā tā, tas man ir gan, es aizvakar iegāju iekšā, lai atcerētos vecos laikus, man reāli iepatikās. Es pat gribētu sākt no sākuma, bet nav laiks. Es nezinu, ieiet kādā jaunā spēlē, piemēram, sajūt, ka paņem, ko es daru, bet... Un tad ieiet apakaļ igrā, kur tu esi spēlējis vairākas reizes, un tev pat tas vairāk piesaist, nekā kaut kas jauns, nu? Fortnite suits? Kā kuram? Cik ir ilgākais laiks, ko esat nosēdējuši pie tā toru. Wow. Pēc kāda no vietas... Dīlgi. Diablo Immortal drīz jābūt, bet vai tad viņš uz telefoniem nebūt? Viņš uz mobiļņiem būs live play. Ko domā par Star Wars Battlefront 2 sūts pēdējais? Pazors Star Wars spēlēm. Cik jums ir Kendamas? 3. Vot īstais Star Wars Battlefront 2, jūs daudz no jums pat neatcerās, bija 2005. Gadā iznāca oriģinālais Star Wars Battlefront un pēc tam iznāca Battlefront 2. Tie bija oriģināli un tie bija, tās bija revolucionāras spēles, tie, kas tagad iznāca jaunie atjaunotie, tie skaitās kā remakes vienkārši. Un tie fuck them trashes. Sūdi, mēsli. Pazors Star Wars spēlēm. Ko mēs te nespēlēsim, Lucky? What the fuck? Taču nomierinies. Tu redz virsrakstā kaut kādu spēli? Aprakstā spēli? Jā. Un fanstrīmos nekad nespēlē. Reāli nekad. Nevienā fanstrīmā pat vecajos bombs laikos. Cik var spēles? Jā, pietiek. Parunāt vajag arī. Bija bēdīgi, jā, ka paziņoju, ka būs telefoniem. Nu, es ticu, jā, diezgan sūdaini. Cik tur 10 gadus vai cik nebija jaunā Diablo spēle, un tāpēc 10 gadiem viņi paziņo, ka būs sequel. Uz telefonu. Un pasaka uz telefoniem, like, what the fuck? Smieklīgi. Čau, your favorite guy. PS2 bija pirmais Star Wars, tas bija the best. Nu, tu domā Battlefront. Nu jā. Viņš bija. Čau, vajaga čau, nevajag spamot. Kā Samsung 10? Nu, Latvian XGT, ja Uldonam tu būs streams, Uldonam viņš... viņam šodien būs streams pēc divām stundām. Viņš parādi. Tā kā ieja pie viņa, uzjautā viņam, jo, nu, man nav piekļūst tādam telefonam. Viņam būs. Viņam ir. Čau, Monaco. Monaco droši vien. Pīpē sēnes un spēlē dzīvi. Tā tas varbūt ir kādam... Slogans ir sēņu pīpmaņi. Ja. Ceru, nenomirsēt līdz Stalker 2, es arī ceru. Es ceru, ka es dabūšu uzspēlēt to spēli. Bet tāpēc es paviņu nehaipoju. Jo, nu, man liekas, ka es ir tik tālu, es pat nezinu, kas tad būs. Bet droši vien nekas nebūs. Čau, Cherry. Čau, Gintz Hyper. Jo, Orion. Aiziet ciemos, kur mums jāiet? Neiešu, ā, pie Uldona? Nē. Mēs tik ilgi taču nestrīmosim. Šeit nav fanta skatītāji, skatieties. Tur tas nekas, ir ūdens. Oranž netecē. Tur netek oranž. Jau goat. Kur var Sea of Thieves dabūt Microsoft Store'ā? Jā, bet... Bet nomaina reģionu. Tas ir ļoti svarīgi, jo nenomainīs, nu tad tu nedabūsi. Latvijā viņi nevar dabūt. Uldons visu laiku dzēra. Jā, viņš tur kvasu dzēra. Visu laiku viņš buhā tur ar kvasēm, jā, aizrāvās jau. 100 reizes labāks
par visiem Samsungiem, kādi man ir bijuši. Tev ir Samsung 10, jā? Yeah? What the fuck? Rūģiņ, tu... Some living good. Some just living life, like kājām uz galu, ain't living, ain't care about nothing. Davai, short freestyle vārds, bruņurūputs. Nē, tas lai paliek īstiem freestylistiem. Lol. Ok, jā, yeah, ok, Rūģi. Isties pēc mīziem, kā jau fanta. Ej, what the fuck, Raiviņ? Pagad tev rozā, oranģa mīze, Raiviņ? Tas ir tā problēma. Huawei man ir. Pagad, Rūģi, tais nesaprot. Oh, shit. Čau, čau, atmiņ! Jo, atmiņ, roze. Suti pui, jau. Suti pui. Mums tur, ej, es nedarīšu. Slenderman Arrival. Yeah. Tie bija pirms sākuma. Es neesmu home. Kāpēc Jārā tu to saki? Kas jums skaišas? Tik random tekstu vai ko tu fokus izpēd? Es mēģinu atrast kā komentārus, ko varbūt viņš atbildēja, bet viņš neliek to ēt, līdz ar to grūti pateikt. Nesen redzēju jūs televizorā. Kāds miekas video no sava kanāla, es pat nezinu, tik daudz tie video ir. Bobo. bet es vēl joprojām šokā. Paldies Dievam, jūs neredzat, jums pat nav ideja un doma, jums nav pat nav prātā, cik traģisks bija traģiskākais video, kāds jebkad tika uzfilmēts, bet viņš netika publicēts. Par to, nu, kad viņš to atcerēsies. Kaut kas teica, tūdās. Paņemat Jarānu. Uz kurien mums tevi jāņem. Jā. Viņš jau negrib, mēs viņam piedāvājām uz šito ten, uz Indonēziju. Jā, mēs piedāvājām, viņš pasēd mirstiet. Jā. Tu mēs neesam pagadu, no kāpēc? Sveicināts, kāpēc? Tu šeit tu pēc vlogs, paldies par subiņu. Ekstis vēders. PlayStation 4 vai Xbox man nesko labāk? Droši vien labāk pagaidīt. Jo drīz būs PlayStation 5. Pagaidēja trīs pasākumi, tur droši vien paziņos jau. Kad precēsieties, tā kā dzīve tagad izskatās, laikam nekad... Oh. Ai, jā. Pasaki Jarānam, ka viņš ir muļķis. Nu, pasaki tu viņam. Tā tu tam redzēsi tā. Un tad tevi nobanot. Jā. Vai esat uz ielas atpazīt un prasīts autogrāfs? Nē. Uz ielas reāli grib pamūtiet no tikai. Leone, tas vienmēr notiek. Jā, bet tas ir diezgan bieži. Sony jau nebūs E3. Ā, jā, viņi taču vairs tur nebūs. Bet viņiem savējo. Ir savējais pasākums jā. Kaut kāds. Neatceros, kā sauc. Protams, Jārā, protams. Kad tiksieties ar saviem pamatskolas draugiem? Pamatskolas nekad. Draugiem? Nekad. Laikam nek... Ja reāli man, nekad. Man neinteresē nekas ar viņiem. Es pat neatceros, ka es pēdējā reizi dzīvē reāli satikā no pamatskolas. Es arī neatceros. Čau, Krister Laukman. Čau, Fredī. Paliekat veci. Nē, vienkārši, nu... Jūs jau arī. Sanas, vienkārši, nu... Laiks iet, tāds nozīmē. Man ir Xbox One S un esam laimīgs 2 gadus. Nē, nu, bet jā, bet tu būs nelaimīgs vēl pēc 3 gadiem. Ar Xbox One S. Čau, Laumiņa, čau, Robert. Jūs esat super youtuber, ne? Nu, tad neesam. Sony ir Paris Game Week pasākums. Nu, tāpēc jau viņi izdarīja tā, viņi bēg, viņi vairs nav tik lauki. Jā, viņi vairs nebeigt. Parīz, Parīzē tā esam. Tik mierīgi un skaisti sniegs krīt. Tagad, es ceru, ka tagad, ja tur ir sniegs, tad... Kaspar, kāds bija tavs pirmais darbs? Mans pirmais darbs... Jau cilvēks, X. Paldies tev. Galvenieki palīgs. Jā. Strodnieks. Atceries, gricēns, bet nevar par to runāt, ka tas bija, nu...
Krič, jā. Tu jā, tas nebija diezgan tāds legāls. Sveicināts, karabāze! Čau, Aivi, čau, čau. Story time par savu pamatskolas krašu, tikai dodiet viņai citu vārdu, lai būtu anonīmi. Tas ir labs viņīgs. Tas ir ļoti labs, jā. Tas, ja godīgi, ir labs, jā, bet nu. Esat gaiši melenēs. Jā, vienreiz. Jā, nē, paka melenēs tieši. Paka nē, paka es nezinu. Kāpēc tieši specifiski melenēs? Man liekas, ka jā, bet es neatceros. Vai specifiski. Karabāze! Jā. Melenēs. Ogas es esmu lasījis, bet melenēs es kaut kā neatceros tādu brīžu. Paldies tev, Rīkiņ, tev arī veiksmi. Sāk spēlēt Batman Arkham City. Nu, okei, okay, Rolando, cerams, ka tev patiks. Prieks, tu jau to rakstīji, manuprāt, pirms 10 stundas, minūtes. Jā, viņš to rakstīja, jā, pirms stundas reāli. Jā, jā. Tev nav jāatskaitās mums, ko tu dari vispār, jā? Ko domāju par Neida un Kiviča cīņu? Domāju, tāda būs vai nebūs? Nē, nu gan jau, ka būs, bet būs pazaraini. Tās pazars tur, kas notiks ringā. Agrāk, ka var labi piepilnīties melenēs, ķipa. Ā, ķipa, nu... Nē, nu, okei. Okay. Nē, nu... Tā kā, nu... Vajag paskaidrot. Nu, tas, ka melenēs gāja, nenozīmē, ka pārdevi melenēs. Bet ēdām. Čau, Markus Tukumā. Man liekam, jāiet šite tālāk, ka tu esi neprecīzi. A varbūt Rūģiņš tā arī darīja? Varbūt viņam ir tāpēc salasīt? Nē, Rūģiņš tā, jā, nu, ja jau viņš zina, ka var piepelnīties. Jā. Robi, Bobi, mēs neesam tam iekai YouTuberi, neuzraucies. Kad te čoks pasaka, kā esam, es pārliecinu. Nē, ko es domāju par PUBG? Neko mēs... Man ir citas lietas, par ko es domāju. Ko mēs darījām pirms 5 gadiem ap šo laiku, tas tā, ir pirms 5 gadiem, 2014. Gada marts, un pirms 14. Gada martā es gulēju, 10. martā es gulēju divānā salauzt potīt. Man liekas, es Oblivion spēlēju portatīvajā kojās. Tu biji kojās stabili, jā? Jā. Es gulēju mājās Ventspilī, šīdā. Šajā brīdī laikam man ar labo kāju uz augšu, lai man tipa, dziedēs viss sasiec, un es skatījos PewDiePie Last of Us epizodes. 14. Gada, jā, tas stabili šajā laikā tas tika darīts. Un es sēdēju reāli... Kas par debīlu teikumu? Ko jūs domājat par naudu un pelnīšanu? Es... Kas tas par idiotismi? Es reāli neko traģiskāk, tas ir viens no traģiskākiem, jā. Wow! Es lasīju sūda melenes, lai aizbraukt uz LOL teambuilder, nopietni atmarozek. Es arī kādreiz kāpēc naudas sakrē lasot un pārdodot melenis. Kā? Kur? Man nebija tādas nebija informācijas, opciju, kur to var izdarīt, kā to var izdarīt. Es reāli nezināju. Jūs laimīgi, es pudeles lasīju. Es reāli pudeles lasīju, es atzinu laukos, no. Manā ompenē tur bija tas čoms. Kurš piet, kurš dzēra daudz, viņam bija pa pilnu alus, viņš, Kaspar, atnek šurp. Es aizgāju, redzi pudeļi, tačka tev naudu vajag, aizie paņem, aizie noved. Un tur bija tik daudz pudeles, un es vienkārši ielik tačkām, pa visu, bija laukos, pa durbas ielām, kratās tačkas, es tačkas piebrauc pie veikala, krāmē ārā un es iekšā veikala, tā kā bombs, un liek savus pudeles, dabūju cash, un tad pirk saldumiņu. 100 plus lati dienā kā minimums uz melenēm, what the fuck, ko? Netic. Es reāli netic. Kas tas ir? Tad jau te visi miljonāri varēja būt. Vata, netic reāli. 100 lati dienā ez. Kas pa figi? Nē, Alvi, nav. Man vēl 10 santīm par pudeli bija. Tur bija dažādi, tur varējās. Mana mamma, Ome, katru vasaru brauc un katru nopelna apmēram 400 eiro. Paga, mēnesī? Bija tā čista 100 eiro? What the f... Un mēs straglojām bērnībā! Ka varēja iet uz mežu lasīt melens, jo bija tik daudz meža apkārt, crazy! Bratans pa 10 dienam 700 eiro. Ko? Wow. Kur nafig es biju tad?
Varēja jau visādi čītot, savērt mazos akmentiņus klāt, spaiņi, lai smagāk! Wow! Tu savas taktikas tikko nolīkoji, Elīze! Oh. Nē, KSI neskatos, ne KSI, ne viņa brāli. Es vispār neko neskatos, es streams skatos. Twitchā. Nedēļas laikā 6 lātus korai, jūs are living good! Wow, tātad, okay. Redzēt, cik sanāk, es maksimums vienā tačkā varēju 40 pudeles ielikt. Tātad 10 centri, es 40, cik tas ir? 10, 40, 4 lati maks. 10 centi tev bija? Tur bija kaut 10 centi. Es atceros, ka 10 no tev bija 4 sanki. Labākā pudele. Tur bija, es saku, viņa varjēja, tur bija reāli tajā veikā. Nē, es zinu, bija tās šaurās, zelta, man liekas, zelta pudeles, tās lētās bija. Un kaut kāds tās aldar, nu, standart, tas bija pa normālu cenu. Tad tur skatīties, ja maksimums 10, tad 4 lats maks varēja dabūt. Jā! Maks un par 4 būdām, redzīju, cik daudz jāizdzer alus, un tikai tad es varu dabūt tos 4 lats maks. Ar tevi čok 600 lats pelnu, bin! Es reāli nezinu, kā jūs straglojāt bērnībā. Jā, pasakšies, es pirmo reizi dzīvē atceros, kad man senči iedeva, kad man bija kaut 17 vai 18 gadi, kad es pirmo reizi dzīvē turēju vairāk nekā 100 lats rokā. Man bija kvadra, mopēdi, dators, man bija viss, un vairs nav nekas! Speciāli braucām agri rīt uz mežu, pirms karstums sākām lasīt, lai pa dienu var pie upes tusēt. Wow, good times. Bet kā tu nesi tās pudeles, izskaties kā bomars, jā, kā bombs, bet tajā brīdī bija pohuj. Jo tu stumi to tačku, Bruno, pa pilsētu, blin. Tu ej veikalā, kur jau bagaču piebrauc ar mašīnām, a tev pohuj, you need that dough. Gotta get the cash, man. Es sacies dabūju tos 4 slots. Ui, blin, Twix, man. Snickers, Mars, man. Oi, un uzreiz man paņem. Funding. Un visi, un es aizgāju mājās ar snikeriem, un Ompen man teica, tev nav, tu dabū nav, bet tev mājās nav ko ēst. Es tā, kā, bet es tikko nodevu pudeles, es varu pirkt, ko es gribu. Un man jā, un tad man, nu, man arī zirš, bija jādot senčiem, es atceros, es nodevu pudeles, un es senčiem man bija jādot, un tad senči man no tās naudas kaut ko iedev. What the fuck? Straglis taisnis, mani! Es bērnībā metāls lasīju ar čomiem, lai čipsus un saldējumu nopirkt. Buļin! Man nekad nelikās, ka metāla nodošana bija profitabls pasākums. Arī. Mums bija ITs, es atceros toreiz, bet reāli mums nebija... Mēs redzējām leduskāpis pie musariem toreiz, bet mēs domājām, to varētu nodot, bet tur droši vien daudz nebūtu. Nu, tas jau bija vēlāk, tas jau bija vecākos laikos. Bet nekā tā ir neko nevajam. Es atceros, kad māja bija sūdēna, kad tikko nopirka, tur daudz mēsli bija, un tur metāli bija dihu jauni. Es atceros, tad mēs nodevām. Tur kaut... Bet tur reāli tur... Oh, es atceros! Oh my god! Kurš tu grib dzirdēt, šis stories ir crazy. Man liekas, es neesmu teicis viņu. Kurš tajos laikos, jā. Mums bija tāda čuguna vana milzīga. Nu, mājā. Jā, mums jā. Mums šī nevajag. Čuguna vana. Jūs redzat, ka mēs esam pārdevuši uz zīmē, tos darbs jāpupsik. Jā, tas ir darīts. Tas ir, tā bija prikos. Jā, zīmē darbus un pārdot senčiem. Tā nebija nekad? Mēs reāli, kipā, tu vienkārši kā? Zīmē kaut kāds prikols, tipa kaut kādas tā kā kartiņas, tipa apsveikuma kartiņas, vai tam līdzīgi, un tu tā kā salesman ej pie senčiem un tu atrādi, un ja viņam patīk, viņi paņem pa kaut kādiem centiem. Un tu saka, paldies, reāli iedo real cash, kaut kāds 3 centi. Es nezinu neko un tad, tā. Jo, un tad tu pārdevu vienu, tad domā, bļeļ, I'm big, viņam patīk. Un tad tu sāc zīmēt, tu izdomā, krustmātē pārdot, viņi pasaka, nepatīk. Un tu domā, fuck, my job ain't good. Un tad tu aizie atkal uzņemā pārdot senčiem, viņi atkal paņem, un tad tu mēģini visiem pārdot un savus zīmējumus. Un tad tu iemācies asmeni. Dāj, turpin. Kruši čuguna vanna bija. Un tad mēs tajā čuguna vannā sametām vēl tur pilns ar visādiem metāls sūdiem, tur visādi tur motori. Čuguna vanns bija dārgs laikam. Jo, un tad mēs reāli ar manu brāli, mēs divatā kaut fūters uztaisīja kaut kādu platformu. Kur stūk? Ar riteņiem. Jā. Jā, jo mums toreiz mašīnas nebija. Un ar ko stumt?
Un tāpēc no mājas līdz tam, metālu uži, tas metko ieli, jā, nu, metko. Mēs līdz turieniem stumām to stumo vannu ar, tur kaut kāds 600-500 kg metāls bija. Un mēs aizvedām. Un zici, cik mēs dabūjām? Kāds 10 lātus mēs dabūjām. Bet, Bet nu tā bija liela nauda. Dirstā 10 lātus. Tas bija reāli. Es biju gatavs. Pazors, protams, bija. Tur čovi tur gāja garām. Jā. Un tur pazoraini bija. Bomzis, kas drēbes. Un plus vēl kaut kādi divi sūdainie. Vien stumji. Šī ir ten. Čugun vannu ar metāliem. Pa ielu. Tas bija tik bomārājni. Un jā, un mēs aizvedām uz turienu, mēs dabūjām kaut kāds 10 latus. Bišķi varbūt vairāk kaut kāds 11, 12, es precīzi neatceros, bet ap 10 latiem bija. Un tad mēs ar bračiņu sadalījām uz pusēm. Un es atceros, tad bija good times, good varēja life. Bišķi paēst. Good eating. Bet tas bija laiks, man fūteris pat neprasīja neko. Fūteris teica, ja jūs gribiet, tad jūs ņemiet un vediet. Un tad mēs aizvedām, dabūjām naudu, jē. Tas bija kaifīgi. Good times. Noskēmoja, jā. Nu, es nezinu, tas bija ļoti sen atpakaļ, nu 15 gadus atpakaļ. Mašku vairāk pat. Tā, lūk. Es tikmēr kvadrātu igrāju. Ak... Nezinu, kas tas tāds. Kas ir kvadrāts? Mēs ar čomiem no šautuves lasījām patronu čaulītes kāds 10 lats dabū. What the fuck? Jūs laimīgi, mums Ventspilī nekas tāds nebija. Man fūteris stāstīja, man liekas, viņi laikos arī, nu, ķipā, tos shells. Dārgi bija. Par 10 laiem agrāk varēja piepirkt, rācus piepirkt pilns, tagad par čiste, jā, veikalā. Agrāk bija pat tādi nav, what the fuck. Nu, ir cita laika, protams. Man vecāki audzēja dārziņus pa vasara laukos un es pusvasaru vagā nosēdēju pa katru izravēto vagu, man maksāja kāds 25 centīms. What the fuck, what jums veicās tiem, kuriem senči kaut ko maksāja pa to, ka jūs dariet viņu darbus? Like, what the fuck, man, bija tā, man ja tas es, bija pienākums! Ja, ja es izdaru senči darbu, paldies! Jā. Ja es izdaru senču darbu, man, ja, un ja es kaut ko gaidītu no viņiem par to, man drīzāk pizdī iedot. Nevis, var par to izdarīt, piemēram, viņi pat tad iedot man pagalā. Man tas bija pienākums to darīt. Pagalā, Lauri, jūs tās pudeles nodevāt vai kā? What the fuck, es domāju, fūters bija pest. Ja mēs viņš krāja pudeles priekš collection. Un pārdod, un nav vairāk. A kā, es nezinu, kas ir kvadrāti, uzzīmē kvadrātus, sadāk četros kvadrātos un ar bumbu jāspēlē, bija reā pirmo reizi. Mēs, mūsu spēles bija, daudz bumba. Mūsu spēles bija daudz bumba, viens pieskāriens, tas ir, un... Kaut kā, gurķos, tā to sauc, ķipa, uzmest bumbu vajadzēja, un tad, kamēr viņi lido, bija jāskrien pēc iespējas tālāk. Jā, vod jā, gurķi tie bija, un šitādi prikauka, roči, bija šitādas lietas. Es, kvadrās, man liekas, nekad tāds nav spēlēts. Par katru izlasīto lapu grāmatā maksāja 1 centīmu. Nā, what the fuck, jūs reāli spoiled motherfuckers esiet. Man neviens nemaksāja, ne par nomazgātiem traukiem, ne par ravētajām vagām, ne par zāles pļaušanām, ne par mācīšanos, man neko nemaksāja. Man tas bija jādara. Tas bija pienākums. Man pienākums katru vasaru braukt uz laukiem, strādāt, palīdzēt Ompenē, braukt apakaļ uz Ventspili. Nekad par daru netika maksāts. No, kas tika palīdzēts radiniekiem. Nekad. Fūteris šat tad iedeva randomā vienkārši naudu, bet ne, nu, prikolam. Bet tas nav saistīts ar to darbu, kas tika darīts. Tas nav saistīts, ka, o, tu tur izdarīji mājasdarbu, še tev bļin 1 eiro. Vo kā man Ompenē agrāk teica, ka, ķipā, par to darbu samaks ir, ka paēst dabūs pusdienas. Mm-hmm. Ja parasti bija tā, ka iet strādāt, tu paēt brokas, ej strādā, un par to darbu, ko tu izdari, tu pēc tam pusdienas ēd. Tā bija, tās bija tas prikals. Jā. Es jums, you are living good, vairums. You're living good. Living just real good. Getting the cash, man.
Es atceros, man reiz, man nedēļā bija, man bija tāds prikols, ka man deva garšīgumu naudu, atceries? Tas bija garšīgumu naudu, tas bija viņa prikols. Tas bija, ko man senšā teikt, garšīgumu naudu. 20 centi nedēļā, go, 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 un tas ir karamei bulciņas. Jā. Augstākais. Par sakārtot istabu samaksāja 5 slats. Nu tas ir, man liekas, tas nav pareizi. Jo dzīvē tā nekas nenotiek. Jo tas modina, nu, uz to, tas psiholoģis var ieiet tajā, ka tu kaut ko izdarīsi un vienmēr gaidīsi no kāda, ka apakaļ. Tev dos atpakaļ, jā. Bet, nu, dzīvē tā tu nenotiek. Tu jauc to pienākums ar darbu. Jo pienākums tev, piemēram, tas prikos čovaks, man, tu sanāk izaudzē bērnu, kuram paliek 21 gads, un viņš ir kojās, wow, un Laura. Viņš nemazgās traukus savējos, ko viņš sasmērē, un viņš gaidīja, ka kāds cits nomazgās, vai arī viņam kaut kāds labums no tā ir, un viņš ielaidīs iekšķi. Es uzskatu, ka tas... Nē, nu, vairums no jums jau nav nekādi nepareizi izaudzināt, un tamlīdzīgi, okay, bet... Bet es domāju, no, ka... Daudz nav... būdeles, Laura, sanāc jums nest. Es nezinu, kā viņš nepamanīja. Tur, man liekas, veseli dienu jāvajadzēja nesāt. Man liekas, es Ventspilī tikai nekad neesmu nodevis pudeles. Es varu... Oh, vienreiz bija. Vienreiz bija uz diplomāta aiznes pudeles. Jā. Tas bija good times, bet man bija balsts deņstaņas sētiet vienkārši, tāpēc vienreiz tikai. Es pie drauga senči strādāju 2 nedēļas un mums vajadzēja skaitīt, cik mēs nostādājam stundas. Mēs teicām, ka strādājam 5 stundas, bet mēs strādājam 2 stundas par vienu nedēļu, mums samaksāja 200 eiro. Wow. Living nice. Oh, jā. Living good. Čau, baron, čau. Te izskatās 50 uz 50, bomār ar bagaķiem, atrejumā, sāk svārstīties. Jā, draugam tā ir, viņam muterīt par to, ka nopļauj zāli iedod 20-30 jurkas. Ja naudu nedod, tad viņš nemaz nepļauj. Nu tas ir yeah, fucked up! Tas ir fucked up. Jā, tad muterīt pat izdevīgāk reāli izlīgt kaut kādu pļāvēju. Pļāvēju, viņš tur pasaules ir tam 10 eiro. Jā, viņš to pat 10 eiro nopļauj. Tagad es saprotu, kāpēc... Profesionāli. Piemēram, man nekad nav bijis tā, kad man senči, kad man palika 18, ka senči teica, pis ārā no mājas, ej dzīvo savu dzīvi. Man liekas, tas ir varbūt iemesls tāpēc, ka ķipā, nu, iemācis varbūt... Tu biji viņam vērks. Jā, es biju vērks viņam. Un tāpēc viņa negribēja. Un es biju pieredzis pie tā. Nebija tā, ka man viņš lika šausmīgi rūkāt, jo man tagad nebija tur personīgas mājas, bet, nu, bet tāpatām es darīju lietas un vienkārši, nu, es sapratu, ka tā ir ikdiena, ka tas ir jādara, tas ir standarta no. Lietas, kas ir jādara. Un man liekas, ja man būtu maksājuši, viņi būtu pateikuši, ej ārā, karoči no šiens, mēs jau vairs nemaksāsim, jo mēs paši varam to pavēlti izdarīt, ej strādā savā darbā. Man liekas, tas ir iemesls, kāpēc jā, kāpēc nekad nebija tas pis ārā Kaspar no šiens. Kādreiz bija normāli, visi pudeles nodev un tā. Tagad es vecvecu mammai Ulda zeķis no pārnu. What the fuck? No way! Kasparam pieres pīt, da viņam ir mērtā. Man ir dimanta piere, bļāviens, nu. Tieši samierināties. Gold, diamond before he. Man teica, ka pabeigšu videni man izmetīs. Bet nav nope, cauts mājas visu laiku, lai brauc no augstskolas. Skaimēram, zāle pļāvuma pa vienu reizi 5 lati bija. Nu, tas ir saprotams. Tas jau ir darbs, tas ir darbs, jā. Tu aizī pie kaimiņa, tev nav nekāda daļa gar viņa dzīvi. Tas ir darbs. Jā. Es gāju pie kaimiņa zāle pļaut, diezgan daudz bija jāpļāvuma par to. Viņš pēc, rekur Ovi arī. Ovi un pīrādzījām. Tas ir darbs. Pa to, ka tu kaimiņam palīdz. Es eju pļaut par neko vecāk. Mārci, bet tas ir pienākums. Cheesy, pagājuši, what the es fuck cheesy? Es atceros, pagājuši gadu bija Valens. Valens pagājuši gadu bija. Un Cheesy jau bija darbs. Cheesy tā kā es ir. Cheesy jau bija darbs, jā. Nodachs višķi. Tāpēc Cheesy tev ir jābūt šobrīd. Tev reāli jābūt, ja tu nebūsi, nu tad tev ripaks būs. Tev ir jābūt, karši, ja tev Cheesy nebūs, es pateikšu, lai Valens pasaka, kur tu esi, tad tev esi škvarņi gaidījis uz turien. Bet tev tur ir jābūt. Jā, Jāran, kas Jāran, tu esi, you hate always, man, tikai slikts lietas. Bet bija faņi! Agrāk tēta algas diena bija mana algas diena, divi lati iedeva. Varēja pusreončik pabarot bulciņas 35 santīm. Okei, man no darba izvilks, jā, Cheesy. Protams. Kur, Vēlns pateiks, kur tu esi, where you at? Fuck the darbs! Taču, ja tev maisās darbs, pasaki priekšniekam, get the fuck out of my face, bitch!
Uz darbdienu te nebūs, ja nebūs, tad būš. Nu, man... Bet laiks ir, mēģini jau tagad sarunāt. Būs divas dienas, jā. Es atceros, kad es tajā stūbajā apsardzē strādāju. Mums vajadzēja geto basketīgi. Jā, pareizi, tieši tā. Es jau mēnesi iepriekš pateicu, ka man tajā datumā vajag brīvdienu. Es reāli, man tas ir ļoti svarīgi. Jā. Es atceros, jā, es arī maksimāli, kas es pateicu. Tajā datumā es nebūšu, ja jums man vajadzēs, tad tu sorry, bet es nebūšu, jo ir geto baskets. Jūs rīt gatavi, uz ko, Jaran? Uz ko tad? Nē, viņš atkal ar to, pa to, ka viņš atnāks te septiņos un sāks filmēt. Aha, fagārī, man es tad likšu austiņas iekšā ausīs. Nevis tā man jau tad nevis sarās, bet ai, fuck. A moši nebūs darbs tad tev? Tieši tajā dienā. No nekas, kas snieg. Špoh, tas sniegs rīt jau izkusīs. Čau, Kārli, Pauliņ. Pasaka, tev caurai piemetās un tā. O, o! Manipulācijas. Jā. Es atceros, ka man zvanīja. Mums nav darbinieks. Viņš piedzeras vajag, lai tu ieznāc uz maiņu. Es teicu, oj, es nevaru, es neesmu Rīgā tagad. Es esmu Ventspilī, es nevaru, es piedodiet. Sorry. Oj, es sēžu tavās kojās igrājumā, Assassin's Creed. Tā, get the fuck up out of my face, bitch! Nav mans problēmas! Hey, my worries! Yeah! Līgumā nav brīvdien. Rakstīts, es nepiekrīt, tad sūd būs. Jā. Domās gan jau, ka viss sanāks. Nu, bet jā, viņš īsti tev jābūt. Padom. Bitcoinam ticat? Es pat nezinu, viss, man liekas, viss hypes ir pazudis pa Bitcoin. Jā. Vai viņš vēl ir labs? Cik vispār ir Bitcoin? Wow, kā viņš ir nokrities! 3,4k eiro. Es atceros, pagājušajā gadā mēs čekājām, bija 6 tūkstoši. Viņš drop offs. Wow, totals drop off. Es iet domāju, bet ai... Est? Est es esmu gatavs vienmēr. Cerams, ka jā. Es vienmēr izgājis darbu, ja man sauc daudz naudas. Jā, reku, redzi, pagājušajā gadā. Novembrī viņš jau bija 5,6k bitcoins. Vasarāts viņš bija. Un viņš decembrī vienkārši... Viņš drop off 2k. Nedēļas laikā 3k gandrīz mazāk. Wow! Ja domājies, tu pamosties, bet novembrī tu domā, buļiņ. 6k, buļiņ, man liekas, nogaidīšu, mēnesis būs vēl vairāk. Un tad es ņemšu ārā visu. Čoks, un baiet nedēļu čokam bija divreiz mazāk vērtība jau. Un viņš grib pašnāvību taisīt. Viņš neizņem ārā pirms mēneša. Fuck, es nezinu. Baļā. Man liekas, bitcoins vairs nav nekas tāds. Taisīt Fanface TV dzimšanas dienas stream. Es nezinu. Tāds. Tā redzēs, kas tā būs moš, mēs... Šis ir slavens teiciens, bet moš... Nē, pa pīku, jā, pīks bija ahriņ ennīs toreiz, jā. Toreiz bija good times. Kāda sieva, man vecen jau gadu nav, vairāk pa gadu. Ko jūs pamostaties tagad tikai? Ai, jūs ēdat, lai dzīvot vai dzīvojat, lai ēstu? Es dzīvoju, lai ēstu, godīgi. Oh my god! Ka man patīk paēst. Gan. 8 gadu būs, jūs nebūs, what the fuck. Oh, uz to kebabu jārūdz, what the fuck, rīt? Nē, what the fuck, tas jādara brīvdienās kaut kā. Rīt ir pirmdiena. Tur morāli jāsagatavojas, ja tur tālu jābrauc ir. Tā. Eka, ko dirs norbi, ka es neesmu sievi. Tu jau esi mani sievi, jā, okei. Okay. Bet tev vajadzēja pateikt. Ja mēs pat tikušies neesmu. Tu varbūt tu esi man internets sievi, jā, o? Pagaidām. Es dzīvoju, lai pagulētu, aha! No, zin kā, kad nomirs, tad arī guļ. Es gribētu pelnīt sēžot mājas 100 eiro dienā kā minimums. Negrib. Ja pat tikai dēļ tā, ka sēž mājas neko nedar? Wow. Amazing! Tad viens iež. Bet what neies, the fuck, Jāran, tu esi saņemies, what the fuck.
25. gadsimta visas iespējas nav pat jādiekas, pēc sanāk, es pat neteikšu to. Nav, nedrīk šeit runāt. Kaut kur bija, kas aprecēja, pateic. Liekas, Japānā aprecēja kaut kādu game karakteru. Rola oficiāls šitais ten, precības. Wow. Jā, čuvaks in-game karakteru aprecēja. Nē, nu okej, okay, nu vismaz laba opcija būs, ja pēc 5 gadiem vai 10 nebūs ko precēt. Jā. Nu viss ir, karač, nu laiks Miss Fortune būs laikam precēt. Es aprecēšu dzīvnieku. Laba opcija, es aizs Miss Fortune nu, precēšu. Tā tas ir iespējams arī, es nezinu. Šis ir, kas precējusies ar McDonald's, ah jā, taču kaut kas tāds arī bija. Viņam vismaz ir sieva, man nav. Jā. Saku, LOL karakteri būs jāprec. Viņi daudz ir. Visi ir, es Princess Peach precēšu. Sab. Kaspars reāli pēc kačoka izskatās. Ja godīgi nē, pats proporcijas. Nu, maši viņš nezin, kā kačoka izskatās. Ā, maši viņš nezin. Jā. Vien vecina aprecējās ar auto ostu. Viņa vecina, kas aprecēja tiltu, muļa, wow. Tiltu? Ak, Dievs. Kas viņiem? Kā viņš jau? Dairim Barnabus DBNBA. Nu jā, bet es gan jau redzēs rīt kādu atkārtojumu. Jau, Dominik. Tiešai toči nē. Es precēšos ar putru XD. Nu, rūžiņiem mēs pat nebrīnāmies šajā gadījumā. Kāda Lemberga lieta, kur nekad nebeigsies? Es nezinu, es nesakoju līdzi. Kas tev viņam atkal tur noticis? Kad būs MMS, es nezinu. Es pat nezinu, vai vispār vajag, jo man liekas daudz nodirsīs. Tā jā. Jau dirš mums, ka mēs kaut kādā autisti esam. Jā. Ja mēs to filmēsim, tad tas ir... Tas raidījums ir totāls, un ja nesaprot tos prikols, tad šīs domās, kas viņiem notiek vispār. Ja es neuzvilkšu nekad kāzu kleitu, tad gaidiet uz 60 gadiem, es ne to vienā aprecēšu. Draudz 7 gadu cietumā? Tur šeit taču nesēdēs atkal tur. Vai tik spriedumu lasīs, lai visu nolasītu vajadzētu nedēļu no vietas lasīt XD. Visas manipulācijas and that shit 40 gadu laikā. Labi, redziet, prikols tāds. Mums pilnīgi vienalga. Ir labākā lieta ir tāda, ka, nu, daudziem no jums interesanti tas ir, bet skatāmies, realistiski skatoties uz tā, īsti nevienu no mūsu dzīvēm tas neietekmē. Un neietekmēs. Nē, nu gan jau, ka ietekmēs, ja viņi iesēdinās, tad būs cits, un tad kaut kas cits mainīsies. Tādā ziņā tas mainīs. Tādā ziņā, jā. Tādā ziņā, jā. Bet man pilnīgi vienalga par to, tāpēc, jā. Ja es nomiršu drīz, man liekas. Nē, nu tu teici 30 gadu vecumā. Nē, nu. Un tā kā viņš nomirst, tad čau, es Marci, sāks domāt, sēdz, tad domāšu, bļeļ. Jādomā kā sprakt. Es Lembergu bieži redzu iet pie viena advokāta. A, kur tu strādā? Rūģiņ, tu kaut kur strādā, kaut kā baigā... Some living good. Some just living like this. Čau vai bola avokādo, a kāpēc no hiet? No hiete. Jau Gustavu laimiņ. Viņam draud konfiscēt visu, pilnīgi visu. Ja nu, ja es būtu viņš, es labprāt atdot pilnīgi visu, lai nesēdētu. Ja godīgi, jā. Kāpēc, lai tu sēdētu cietumā? Ja tev ir opcija atdot visu un neiet cietumā. Nu, es pats labākais, ja tas spriedums līdz 70 gadiem ir. Tad tev pajāt jau, tu tāpat mirsi drīz. Droši, dariet, ko gribiet. Nu, tas, ka tu strādā, tas jau neko nenozīmē. Some living good. Bet tas interesantā lieta,
kur tu strādā, kad tu redzi Lemberg? Jā, ja tu strādā 6 dienas nedēļā pa 10 stundu vairāk, tad you got money. Jā, that means you blēt. Tā kā, no, nedrīkst tā kā arī, nu, teikt, oh, viss ir slikti. Jo, ja tu, tu varētu strādāt arī 4 dienas nedēļā. Six nine, vispār idiots. Sudzīvi sačakarēt bomārs. Cik viņi vispār naudu ir tam Lembergam? Droši vien visādi veidi naudu. Paprasiet viņu. Latu jēnu vēl ir. Kas ir kas? Ne, viņam konfiscēs mantu 100 miljonu vērtībā. 8 gads vēl ir. Wow! Vot tas ir, bet ej tu... Man ir bijušas sliktas dienas dzīvē. Un es esmu jūties traģiski. Bet nu lembiņ. Bet nu, kad tev 100 miljonus ņem nost un kad tu vēl zini, ka tev cietums būs... 8 gads. Es nezinu, kā var dzīvot. Un tad tu sēdi cietumā un zini, ka tu iznāks ārā, tev nekas nebūs? Nē, kā ir tas, ka tu, nu, kad tas vēl nav noticis, bet tu zini, ka tas notiks. Un tu zini, ka tas notiks, kā jā? Kā tu dzīvo tajā brīdī? Tu pagulēt nevar. Wow. Tiesās es tik ilgi, ka pēc tam jau būs pārāk vecs, lai sēdētu. Nē, nu viņš tiesās es jau tik ilgi, līdz brīdim, kad viņš, ja viņi iesēdinās cietumā, viņam būs pohuj. Vovo, neiesēdinās viņu, vovo. Na to bija, nu, viņš vēl dzirdēs šo streamu un vēl sūdzums uz tā. Čisti, jā. Viņš viss liecinieks nomuž... Karči man pofi. Es negribu vairs runāt, tāpēc, ka viņi bieži Ventspilī var satikt. Jā. Viņš ir Ventspils prezidents. Jā, prezidents. Jā, prezidents. Viņš pareizi dzirdējā. Prezidents. Prezidents. Un, lai viņš turpin būt. Čau, Trepe. Čau, Latvijas karali. Nelaidīs atpakaļ uz Ventspilu, bet tas būtu tik traģiski. Ej, tu, es reāli raudāt. Abiem dēliem no 4 līdz 7. Vēl pats vi... Dēliem wow. Arī? Vau! Ventspils Kings, Ventspils Kings, jā, bet ja nelaist Ventspilī apakaļ, tas būtu pakaļā. Tas reāli būtu pakaļā. Tur, protams, būtu jāsumē Vidiks. Es uz šito jūrmalu negribu, vēl riebjaste. Turpat nevarot uz Staldzenes jūrmalu braukt, ja tas ir Ventspils rajons. Iebrauc un reāli, bet čuk, re, kur viņi ir. Un tur izlaka plakāts uz sienām, ka mūsu nelaiš pilsētā iekšā. Wow. Iet kaut domu, bet es redzēju tos uz plakāts. Un viss. Kas? Kas notika? Aļo? Ieklēvēju. Rādās skatītāji, mēs vēl esam dzīvi. Man liekas, un bija... Ai, jūs mūs nevis? Ai, jūs mūs dzirdiet? What the fuck? Kas... Jūs dzirdē vai ne? Lembis sadzirdēja. O, oh, ir atpakaļ, what the back in fuck, the game. What's that shit? Oh, shit. Kas notika, blin? Mēs bijām prom, mums bet mēs esam atpakaļ. Sadzirdēt. Piedodiet. Piedodiet. Mums uzbruk. Ai, mums vienkārši ir pakts ar visum dalībniekiem. Ak, nē. Tāpēc mums pa politiku nepatīk rodāt. Oh, shit. Apex. Spēlēsiet Apex Legends? Nē, nespēlēsim. Atvainojoties Lembergam. Es neko sliktu par viņu neesmu pateicis. Jā, nekas vispār nav tik pateicis. Slikts vienkārši pateicis, ka neinteresējās par politiku un tam līdzīgi. Jā. Nē, nenoskatījāmies fan coaster video. Mīļā kā vieta Ventspilī ir pludmama. Viennozīmīgi. Da, nē, Fenix. Da, nu, ok, Stroicen. Kas ir nojaukt jau 10 gadus?
Lembis... Es neteikšu. Nesak. Nevajag. Jūs tik traki atpazīstas ielas, ka ir grūti reizēm? Ir, jā, tā dažreiz tā ir jāgristap. Ir īpaši brīvdienās. Nu, kad brīvdienās kad... gribas kaut kur aizbraukt, nu, uz centru pieņemsim, pastaigāt. Pakaļā, uz kaut kādu veikalu aiziet, nu, es nezinu, lielu veikalu tur. Pikelē! Jā, kur pikelē veikalu. Jā, aiziet un tad tur visi, nu. Nu, bēdīgi ir tad, kad tu ej ar kaut kādu meiteni un tad biši cringe. Nu, kad tur visi grib fočēties un to ar veceni. Un tad to meiteni tu... pastu malā. Jā, un tad tā dīvaini uzreiz. Saka, pagaidi, stāv pa minu. Stāv. Jā. Tas bišķi, nu, ir sūdaini, jā. Gribētu būt Londons karaliene, kaut esu vecs. Nu, okei, okay, okei, okay, kaut esu vecs. Nē, nu, tu var būt. Tu var būt viss, kas tu grib būt. Bet tikai ne šīs. Jums ir kāds uzmācies uz ielas dēļ fame? Nē, nav. Diemžēl. Es gribētu man kādu meidenu uzmācīt. Jā, es arī gribētu, reāli, bet es teicu, diemžēl. Reāli vienkārši bija, oh, tu famous? Uzreiz, nu, neturpināsim, šis ir pieklājīgs. Da, nav šis pieklājīgs. Mums nav kā Amerikā, ka vispār nav mieru un privātumu. Nē, labāk, nu, mums būtu labāk Amerikā, jo tur mums vispār neviens nepazīt. Jā. Bet, ja mēs būtu piedzimuši Amerikā un tur būtu tā kā liels kanāls, tad jā, tam pakaļ. Tad Ompens prasīt selfijas. Kuldīgi esat bijuši? Jā, protams, protams, overall champion. Hai! Mīļākais all time rappers. Jā, vai Jarans? Jā. Vai kanālā būs streams? Neesi. Nav jau kas igrā atkal. Es negribu divatā igrā. Mēs Jarans, jau atkal troļi būs. Jarans man darbā. Čīzīs, neigrās, velns, neigrās. Redziet. Mikrofonu kāju, reku šito. Es neatceros, kā viņi sauc. Kaut kāds road. Nosauku nav. Man katru dienu uzmācās māja. Pie katras stenderes jāpieliec galva. Ko neigrās? Nu es nezinu, tu jau droši ne, ne, ja tu igrās, tad var strīmot. Gribētu ēst 10 kg karbonādu? Nē, es negribētu. Nē, nē. Jo, nu skatāmies reāli uztaisīt to karbonādu, to apēst bišķiņu kāds 200 grams un tad gribētu atlikt malā, bet pēc mēneša... Tev vajadzētu beigt. Jaunu mikrofonu, nekāju, no hate. Gudīgi es neesmu sen bijis, es nedzinu, nezinu. A, tev brīvs, what the fuck? Uzreiz tā vajadzēja teikt. Karls, tev paldies par subu. Bet interesants nedomā, ka LVR cilvēki, kas nāk klāt. Es domāju, ka Max skatās virsū. Nē, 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 ja godīgi nē. Nē, ir, kas nāk ir, klāt. Ir, kas nāk klāt. Ir tādi, kas bļauj prosta. Jā, ir tādi, kas paiet garām, neskatoties, un tad paiet garām, un tad bļauj virsū. Un tam līdzīgi. Ir viss. A, vo, road PSA viens, vo. Garšo salčuks? Saldējums, jā, ej tu nostes vasarā tā viņu ēdīšu, jo, haidījums, nevariet iedomāties, katru dienu reāli vaļīšu. Ar domu braukt prom no LV? Nē. Kāpēc? Kāpēc tas būtu jādara? Tam nav... Man te patīk! Nav vajadzība. Vienīgā problēma, kas Latvijā ir, ir laikapstākļi. Tā varētu būt vasara 24-95. Jā, nav mani, paldies. Kas ir snus? Priviet, pacančik. Jums patīk snus. Snus? Sistēmas nacionālā underground... Sistēmas... Nīcība. Spānijas nacionāla uzbrukuma sistēma. Viss. Man vēlam šodien brīvs, tā kā, ja gribētu, varam vakarā igrāt. Davai! Visot močīm. Es atceros, ka pirmo reizi jūs slidiņā redzēju manā darba dienā. Jā, jā, bija labs laiks toreiz. Čau, Sensi. Viņš pa skaļu tā mūziki. Čau, Sīkul.
Kad būs ēt pa lēto, tad, kad zināsim, ko mēs varam paēst pa lēto. Snus ir zēlējama tabaka. Ķipa šņaucamā? Šņaucamā tabaka. Nekad dzīvē to neesam darījis. Es atceros, ka man mums klasa... pamatskolā to darīja. Pamatskolā. Pamatskolā. Ē, senči, jūs širo, bet skatieties. Jā. Jūs bērnam pat nav 16, viņi jau šņaucamo tabaku vaģi. Jū, jau viņi, šis būs... Un es... tas bija mūsu laikos. Tagad, tagad, tagad tas notiek vēl ātrāk. Jā. Viņi paņēma, pasies skolotāji, nav neviens. Nē, zēlējamā, zēlējamā. Kas tas tāds ir? Kā, nu, kas tas tāds ir? Zem lūpas. Oh, what the fuck. Pat tāds ir, es pat nezināju, ka tāds eksistē vispār. Kurš to zēlējamā tabaku zēlē šņauca? Zem lūpas iebāzins spļaudies. A, man daudz, a, nē, bet man liekas tā bija tieši tāpat, jā. Tas vien tas pats bija. A, varbūt arī bija, mūsu laikos tikai šņauc iekšā, neviens nelikais lūpas, jo tas ir stulbu un aizdomīgi. Visi ņēma, paņēma, jā, salika tas strīpiņas. Vaļi. Un visu reizi saķēri, visu, šitā, tak, šitā, šitā tas notika. Tie senči, kas tur saka. Un saķēri acis šitā. Oi, man dēliņš tiku labs, pārējais dēliņš. Mājas nelamājas, neko sliktu nedara vispār. Ai, jūs dēliņš. Aiziet uz skolu ar šņaucabu un tabaku, buļi. Viņš dēliņš kārtīgs svin skolā, starprīžos. Košējamā, okay, sapratu. Kad es seksuāli čiekur samuķīt, man ar kādu kākā krēklu. Es nevaru tev samuķīt. Viņi reāli man, nu, paši uzrakstīja. Jā. Cik ilgās trīmās vēl es paspēšu iet vannā, nu atkarīgi, cik tu plāno ilgi iet vannā? Nu, drīz beigsim. Tantiņ. Jā, skaties, tur jau tas prikals kā tēja, viņa bija šitā ten, bet viņa bija reāli izskatās tā kā tējas gabaliņa, bet viņa šņauc, mūsu laikos šņauc. Reāli šņauc, iekšē Jārāns ar saka, bet bija tas pats, viss šņauc. Man čau šitā bija, ka vienā tusā dzēra un zēlēja tabaku un spļāva iekšā krūzijā, tas viens iedzer šņābu, meklē uzdzeram un uzdzer pa virsu, tās siekals, kurš bija saspils tajā traukā. Oh my god, what the fuck? Ak, dievs. 40 min, ai. Ko? Un es saku, es visu laiku toreiz brīnās, kāpēc viņi kaut tik biezas, kaut kad teiveidīgs sūdšņauc iekšā. Viņi bija lieli, viņi iešņauc un uzreiz saķēra šitā galā acis. Viņam tā sāpēja. Viņi bija iekšā šitos. Visiem tur tad slikti palika, crazy. Jā, bet neviens reāli mūtē nebāzi. Kā bija bez tabu, a tu nenoskatījies? Like, what the fuck? Ja tu jautā, ja tu zini, tad tu redzēji. Streams beidzot, jā, streams jau 2 stundas iet smagais. Jā, tu līdz beigsies. Jā, un tāpēc tu bišķiņ tā kā nokavēji bišķi šito visu pasākumu. Čau Laima Beļeviča. Divi pamatskolā neko tādu nedarīja, bet tehnikumā gan bija. Nu mums reāli pamatskolā tas pamatskolā, notika, pamatskolā tas ir... Man tas bija ģimnāzijas laikos. Tas ir 14-15 gadu vecums. No 7. līdz 9. Jā. Klasē tas bija. Tad 13 līdz 16 gadu vecumam tajā rajonā cilvēki ir. Jā. Vai... Mhm. Un dzēr, vecens gāja dzert uz tiem kempingiem, tur droši vien arī... Kempingi bija slavens, tas vārds kempings man riebjās, tikai tāpēc, ka visi teica slavens, tur jūs klāt viņi aizgāju, un pirmdien klāt visi uzreiz saka runāt, stāstīt par saviem piedzīvojumiem, tīpaši meitenes, kā viņas tajos kempingos tur šiem... kaut kādiem basketbolistiem un pārējiem cilvēkiem. Basketbolistiem tieši <tišpēc. laughs> Jā. Ventspilī visslavenākais, ja sieviete atsūkā basketbolistam šī filmu power. Jūs dzirdēt to šeit. It's how it is. Jā. Tā bija agrāk. Sveicināts Karabāzē. Čau, Teigo. Draugi nedabūja cigaretes, viņi paņēma tējas paciņu un sāka pīpēt to. Labā ļoti laba opcija.
Replay varēs, tā es ceru, ka varēs, jā. Ne, vajadzētu būt, ka būs, jā. Jo nekas tāds blokveidīgs nav skanējis. Uldons TV arī filmē live. Ā, jā, okei. Okay. Malac tad Uldons TV, LV30. Čau, Fortnite gamera. Fortnite gamera. Tad, tad, kad man būs bērni, ja man būs kādreiz dzīvē bērni, es zināšu, ar ko viņi nodarbojās. Ja tagad vienkārši vecāki netic. Jā, viņi vienkārši netic. Es... Tā ir, bet tā ir. Es zinu, ja man dēls atnāks mājās un ja... Es... Ja mans dēls nebūs mājās no tusiņa, viņš pa nakti tur paliks un viņš nākamajā dienā 6:00 vakarā atnāks, es sapratīšu, ko viņš darīja, kur viņš bija. Jā. Viņš atnāks jau tāds šitā ten, un viņš teiks, ka viņš nav gulējis, bet skatāmies reāli vecāki, uz ko, pa ko jūs runāt. Viņš dzēra vakar, viņš visticamāk pīpē, nu varbūt pīpēšana nav tas biežākais, bet viņš visticamāk kārtīgi, nu, grūdās arī tur. Jā, jārā. Jaunieši vienmēr darījuši un arī sūdz kaitina, kad cilvēki saka mūsdien jaunam tādu un šitādu. Jā, man visvairāk kaitina, ka senči domā, ka viņi bērni kaut kādu labiņi. Nu nav, skatāmies reāli. Senči, kas tā saka, nemaz nepievērš uzmanību saviem bērnam. Mm. Un par to mēs runājām, Zigur, bez tevu. Par to jūs, no tā viss var tas, iziet tas ārā. Kurā vietā jūs ēdēt tos milzīgos burgers? Es neatsas nosaukumu, tas Grijandam tā jāprasa. Jā. Ja man būtu samaksājuši par to, es atcerētos. Jā, par... Tevī ir biznes prāts! Man tika nokurkšķēja vēders. Pēc stundas filmed. Filmed? Kad uz talsiem nekad, laikam... Nezinu. Ja man draudzene būs talsos, tad reiz gadā es tur aizbraukšu. Jā. Nu jā, viņi brauks uz Rīgu parasti, viņi studēs Rīgā. What the fuck, nē, viņi nestudēs. Viņi nestudēs, viņi What the fuck? Govīs labs. Viņi sāk zvan uz Rīgas centrāli, tad ir pārdot brauks. What the fuck? Oh shit. Jā. Zini tā, Černobylite. Paga, es kaut ko dzirdēju. Paga, es gribu apskatīt. User viens, jā, tur tas Pringles parasti labiņai, visticamāk ir tie, kas taisa vislielko sūdzu. Bija šitā, kad es gribu pastāstīt šitās stāstu. Es biju ceļojumā ar kori reiz uz Dāniju, kas bija sīks. Es nezinu, kā man... Un tu tur nodrāzies autobusā. Es nezinu, kā vecāk atļāvās to, bet cik viņi stāstīja, ka viņi pusgada maksāja, lai samaksātu man jā, par to. Jā, šis ir tas games, ko mēs un Pringles, un es tur sakāvos reāli ar diviem čokiem reāli, pa galviņiem iedevu, tā reāli, un tur bija viena muterīta, kas atnāca mums izšķirt, un pēc tam tiem čokiem bija sūd, jo es biju... Jā, čīzi izskatās. Jo es biju, jo neviens neticēja, ka es to varēju izdarīt, jā, jo es tā kā biju, es tā kā biju mierīgais čoks. Man arī bija kaut kāds problēmas, kad es biju, es atceros, man reāli kaut kas bija, ka man senčiem zvanīja. Ā, jā? Jā, un kaut kas tāds bija, es bet atceros. Bet tev bija sūd par to? Man bija sūd, jā. Ā, jā? Jā, man bija sūd, man bija uzraudzība. Ā, pa tu? Es nedrīkstēju nekur iet prom no Minions. Ā, jā, jā, tieši tas pats, tieši tā, jā. Es nedrīkstēju būt prom no viņas acīm. Man sūd nebija sāceros, man reāli, es iedabu pa galtu, čo es atzīstu. Ja jūs šito skatāties, 2004. Gadā tie, kas brauc kopā uz Dāniju uz, ar kora zītariņš, es iedevu tiem čokiem pa galvu, es atzīstu, es viņam pa galvu iedevu. Bet klasesbiedrenes māma neticēja, viņa teica, ka tie bija sliktie. Un viņi bija no citas skolas, viņi bija no 4. Vidusskolas, man liekas. Un es viņam iedevu pa galvu. Bet es tik sēgā cauri, jo neviens neticēja, ka es... Dev pa galvu. Jā. Man pēdējā laikā lago Fortnite, kad es streamoju, kas varētu būt pie kā videokarte slikta. Kas nestrīmo labāk vispār. Ne, jā, labāk. Ozoliņ. Tev dievs vienkārši saka, ka tev nav jāstrīmo. Jā, Ozoliņ, tu saproti. Jā. Pepijas garzeķis spēle, zin? Nezin. Gribētu zināt? Negribētu. Pārreiz malc. Neinteresē. Patīk jūs video. Kāda video? Mums nav video, mums streams ir. Čau, Edgars Rasa.
Zīteriņš uz spēku un lauku es... Ejo, bet kad iznāks? Tur nav kāda info? Cheesy, kad tas games varētu iznākt? Jo man liekas nebija. Ā, 19. Atom. Ok, tad šo... Sanok drīz. Vai, kas smeldē anomalies? Es ceru, ka šitais varētu būt kruci, tas tāds stalker veidīgs. Černobylaits. Čau, Rastī! Mēs skolā spēlējām korci. Kas tas ir? Korci? Un sev draugu ībortēju betona siena un viņam viss feis asiņoja un man mammai piezvanīja un mani mājās slānīja. Kāpēc tu tā darīji, man kāpēc tu iebliesi čuvoku sienā? Streamoja teitri, bet man nerādījās streams help. Lauma? Lauma Jaranam pajautā, viņš eksperts viņš, streamošanā. Jā. Viņš tev palīdzēs. Ne tikai streamošanā. Viņš tev kārtīgi uz streamu palīdzēs. Viņš, ja godīgi viņam ir... Jarans ir streamojis kopā ar... Ja godīgi... Viņam tā... Viņš ir reāli. Viņš ir reāls streamers. Viņš tās... Viņš... Prikals. Es saku, Jarans laikam varētu būt. Viņam tāds stream stāsts ir, ka pakaļā. Čau, Ray Boots. Čau, Zakens. Būs arī jaunais Need for Speed Underground 3. Nebūs. Tas ir fake trailers, kas pa Facebook klīda toreiz. Tas ir fan veidots trailers. Bebijs Garzeķis spēle, viņi sastājas riņķī, tas, kam gribas dirst, iedirš zeķē, un griež to zeķi uz riņķi, kam vairāk punktiņu uz sejas, tas uzvar. What? Oh my god. Es negribētu mēģināt, ja godīgi. Bet paldies, Čīzi, ka tu pastāstīji. Lauma streams manā gultā parāds. Tieši tā, reku? Jā, es pateicu, jā. Streams tur ir. Čau, Skate Show. Tad ko ir Černobylaits, jau, okay. Ducky čau. Player, jau. Wow, čau, daudz abonentu pienākuši. Un pēdējais abonents. Leko Sekseris Mublis. Ok. Ko domāt par Momo? Ir Momo, nevis Momo. Momo, jā, Momo. Nu tagad zinu, Čizi, paldies. Tu esi ļoti labs vīries, ka tu paskaidro to, jo nu. Es tiešām nezināju, es neiedomājos, ka būs tik drastiski. Ko par to domāju, pilnīgi viena alga neinteresē. Čau, Vīnam! Paldies tev par laiciņu! Paldies! Cēpumā arī nevajag spēlēt, diez kas tur ir. Jā, no, čuvaks. Par čūrāšanu droši. Man liekas, ja zini, kas ir cēpums? Cēpums ir, zini, kas? Ķipa... tu aizie uzcep... uzkakā uz pants, uzcep cēpumu, un tad... Uztais kūci, no viņa tad čokam dod ēst. Kaut kas droši ir tāds. What the fuck? Ak, Dievs. Neskaidro. No, neskaidro, nevajag arī. Čau, Andrij! Kas ap pariku gribi? Kas ir pariku? Kas tas pa slengu? Čo je tas za slēng, man? Maizes batons, kas tas vēl ir? Maizes... Jūs varētu paskaidrot šito. Jau kā patika bez tabu. Patika? Wow, what the fu... Pākus, cēpumam čo apstājas apkārt cēpumam un kurš pēdējais no... Wow. Vairs no tā līdz 84K, ja godīgi ir. Čau, Richards Sauja. Jums jānoskatās seriāls līdzīgs American Pie, saucas Blue Mountain State. Tur daudz dažādas spēles. No, man tie seriāli nepatīk. Man neviens American Pie nav paticis un man riebjās tā filma, tāpēc man arī nepatiks tas otrais, ko tur minēja. Zinu, man Aliens patīk. Lord of the Rings, Aliens, Terminators. Jā. Rambo. Viņi Rockies, Rambo. Rambo. Palūrēt, viņa crazy ass movie. Commando.
Viss, tās ir filmas. What American Pie. Man meiten būs tad, kad viņa Rambo noskatīsies. Visas daļas no sākumas. Nevis, es, oj, man kā vecs filmu fūmi, noskatāmies kaut ko jaunu. Va? Ot, tā, ja būs tāda vecena, ar kāju, pas seju, bah, pīs mājās. Ja man ienāks vecena, ja man vecena pateiks, ka roče, davai izdarām tā, mēs noskatāmies tavs trīs miegas films, un es noskatīšu, un noskatāmies arī mans trīs miegas films. Mēs noskatīsimies Rambo, jā. Oi, Robocops, jū. Oi, Robocops arī, jā. Un viņi izvāk šito, kā savs to stupa party filmu, atkal es aizmirs. X faktors, ne? X kaut kas. X party. Poch, X. Fuck, kas savs? Extension. Kas savs to filmu? X. Viņi paņēma ieliks, kāds American Pie. X. Party X. What the fuck, kas poch? Nu, kas nav svarīgi, nu noskatīsies kuiņas. Generation X? Es nomināsu. Kā? Project X! Generation X! Game! Fuck that movie, the game! Fuck that movie! Sūda filma! Vat ar tādu, tad uzreiz paši krčē. Mēs neesam compatible. Uz vienu līmeņu. Mēs neesam uz vienu līmeņu, jā. Pavam lāsies. Tiš! Šitā, tieši šitā kustība būs. Takš to es meiteni meklēšu uz filmu principu. Jā. Ja viņi kaut ko dirsīs pa vecu filmu, kaut... O, viņš ir vecu filmu, man nepatiek, nav HD grafika. Kas tas par Robocop, kas tur... Fui, cik viņš netīrs. Jā, tad get fuck barī un viss. Bič. Jau viņi riepjās, man, es jau iedomājos, ka pēc gada būs šitāds cita, mēs reāli skatīsimies, tiču, davai, ja nav viņš šis ierocis jānoskatās, jā, mēs ir mūrīt. Nav viņš šis ierocis, taču jā, Mel Gibson, cēm! Viņi skatīsies, hei, kas tas tās pa noaudz vīrieši, noaugušo vīrieši? Tātad tu teici, man augustā būs draudzene. Nē, nebūs tev vairs. Jā, okei, okay, nebūs tā. Jau aizvēk. Man jau riepjās man nākamā draudzene, jo man liekas viņai, šis tad pārējais tu pateic, man jau riepjās. Jo visticāk viņai nepatīks vecās filmas. Oh, shit. Undisputed vai Ip Man, esat redzēju, nezinu. Pirmā reiz dzirdu. O, Bloodsport, oh my god, paga, tas bija ar Van Damme. Van Damme, jā. Bolo Young. Jā, Bolo Young. Oh my god, tas bija mans... Tas bija manai mūterei, viņš bija viens no mīļākajiem mūvijiem tajos Bomar laikos, VHS tape times. VHS life! Jē, un man arī real patikas, kad Senč nebija mājās darbā un man nebija ko darīt mājās, es real liku VHS tape iekšā un es skatījos Bloodsport. Tik kaifīgs, Bolo Young. Tas bija labs mūvijs, jē. Čau, Karlinas. Karlinas. Kur jūsu kendama? Kur jūsu... Pārdevat. Kur jūsu kendama? Kendama nav. Man mājās vēl ir VHS kasetu. Wow, a tev atskaņotājs ir? Man, ja jūs redzējāt to Eminem Vidik kanālā, jūs redzējāt, ka tur vēl stacks ar VHS tapes. Man pat vēl ir atskaņotājs arī. Oh, jā? Jā, VHS atskaņotājs. Tur ir VHS, tur ir DVD. Man vispār nav tā, ka varu vienu filmu divreiz noskatīties tikai Lord of the Rings. O, jo, okay. Bulīn. Es Aliens esmu noskatījies dihujā nu kāds desmitreiz toču. Bet šīs ir redz, žāk, ka tu neesi sievieta. Žāk, ka neesi, man reiks, ja tu būtu sievieta, tad tu būtu manējā sievieta. Jo no Lord of the Rings, ne? Šīs ir cer, ka tu Scarface esi redzējis, Jaran. Skaits, čīs viņi pateiks nē, un Jārāns teiks fuck you, un uzreiz man ban channel. Ko jūs sakat par All Eyes on Me, neesam redzējis. Jā, neesam redzējis, jā. Vakar noskatījos komandu, jā. Labs movies. Labi, Schwarzenegger movies, man liekas, nav neviens sūds. Vien bija, viņam vien film, kas man reāli cringe uzmet. No, es gribu atcerēties. Pīpa, kriņš kāds bērndārs apsargs bija. 90. Gadā tā filmā, kam iznāca 91. Kad kaut kas bija... Kindergarten Cop saucās tā filma. Oi, ben, es neatceros. O, tā komēdija tā bija.
un reāli nesagāja. Es gribu redzēt reāli. Reāli ļoti nepatika tā filma. Nē, nu, nebija tā, ka nepatika, viņš man nebija pierasts redzēt Švarcnegi, ka viņš komēdijā tādā filmējās. Kindergarten. A garten? Kap. Vai? Jā, šitas tāl nekā. O, šitādi es nemaz neatceros. Droši vien tāpēc, ka es vienreiz dzīvē viņu redzēju un visu. Es nedēļšu, ka bija traģiska filma, ka komēdija, okay, ka, bet es biju pierads, viņu redzēju, ka bija tof mengu psihopādu un ar bazūkām, te viņš pie sīkajiem. Čau, Vairi. Kur viņš dzemdēja junior bija. A, tas bija labs movies. A, juniors tā arī saucās laikam. A, nē, kā sauc? Es nezinu, kā saucās, bet es atceros to filmu. Čau, Amanda, kādi jaunam, nu jaunam tādi, ka mēs reāli mirstam. Man liekas, mēs nomirsim parīt jau. Parīt, jā? Jā. Es centīšos izobēt, nu, čau, tu redzēsli. Vinsli. Skyrimā ir filma 2019. Gada. Kā deviņi, nu kā deviņi suņi ir, jā. Lai, kāpēc? A, Twins, Twins vēl kā sauc? Dvīņi. Fun Gamer TV, čo? Bet nu bija... labi jaunam. Nē, nu ir, jā, dažiem tie ir labi jaunam. Bet Total Recall bija. Schwarzeneggeram. Tā bija, tā Alien Mars, tā cibuļa uz bija Mars. Bija labs, jā. Tā bija, vot tas, tā bija ideāla filma. Čo, Maksims, automātiskās durvis. Čau, modri, Anton. Steven Seagal films, Sadis. Viņu jo. Filmas ir OP. Nebija baigais fans, bet viņš bija baigo, viņš bija... A, tev jau projām banks uz man kanā. Ē, nu, sorry, Ainsley, tu toreiz izdarīji čūdainu lietu. Aprakstā ir links, you already know, bro. Rīt jānoskatās filma, kādi jārāna? Trieta? Sandra Tetere, čau, man liekas, tu jau te sen sēdi. Jums neskaties jaunā Spider-Man Bulletin, es domāju, jums patikt. Es viens negribu skatīties, es neesmu tāds čuvaks, man vajag ar meiteni kopā skatīties. Es, jā, negadīgi. Man liekas, es cringe, ka tu sēdi viens pats šitā un skaties. Ja tu uz kino ej, jā, tad ir zaibīs, ja tu ej izbaudīt to movie un tur tā atmosfēra ir. Bet mājās sēdēt pie ekrāna un skatīties filmu, man liekas, lame as fuck. Skaties ar Kasparu, tas man liekas vēl traģiskāk ir. Tas būtu traģiski. Dvai večiem bērns tam ir ļoti ilgi, esmu bijis pāri simt RS. Kas ir simt RS? RuneScape! Es nezinu, kas ir RS. RuneSweeper. Cietais rieksts ir klasika. Kaut ko tādā atceros. Oi, cietais rieksts bija Bruce Willis, what the fuck, man tas ir... Nu, tik daudz filmu, kar šī čistā nopēc. Īstā sievieta būs tā, kurai patiks viss tās vecās Bojevika filmas. Bojevika. Bojeviks, man. Jā. Ā, stundas. Skaties ar Evelīnu Parkeru. O, nice, davai, tad sarunā man. Es labprāt ar Evelīnu paskatītos man. Nu, tikko naskatījos Real Steel. Nesūdīgi, bet nu miljoniem reižu redzētu, bet patik. Es nezinu, kas tā ir Real Steel. 8 Mile, jū, tas bija klasika. Standard. Standard one of the greatest movies, es gribētu teikt games. Šis ir gamings, mēs čakarē mozikas kopā, jo. Ja es snaip rokas, Daudz nokavēja ārti šī mani. Tev vajag normāli izdarīt. Kā? Es negribu likt kājas virsū. Vai mikrofons tāli ir? Jā! Ko es PUBG nespēlēt vairs? Jo negribas! Harry Potter spotīk, jā!
Jā, Potters, laba filma. Es labprāt noskatītos visas Potter filmas no sākuma līdz galam. Bet nu neviens, protams, ar kādu beceni smuku. Nu sievietes ir pats galvenais. Jā, nu, viņas motivē. Jā. Bet nu ar tādu, kurai arī interesanti. Jā, tas, nevis tādu. Nevis, jā, kas vienkārši skatīšanās pēc. Pasies, tev būtu neko nekustiet. Un atrubās man skatoties, man tur. Potter films ar meiteni skatīt labi. Rūdžiņš tā tad zini, Rūdžiņš eksperts. Potera maratons ir jātais vismaz divreiz gadā? Nu, ja būtu ar ko taisīt, tad tā ir cita lieta. Star Wars films arī varētu no sākuma līdz beigām. Oh my god, es vispār neko nekomentēšu par to. Bez jārākā nav, kas, nu, kam patīk. Suka pimpi. Nu, paldies, Aldi. Paldies, Aldi Gurjankin. Gurjankin. Gurjankins. Garlaicīgi jums, nu jā, bez sievietes vienmēr garlaicīgi. Venom ir very good. Jaunā filma, droši. Jā, viņš, tā, viņš ne, jaunā ir. Jaunā filma, jā, jā, jā. Venoms. Grūt atrast meiteni, kura patīk visu šīs vecās filmas, man... Twisted man nav sanāts tādu atrast. Viņš nav slikts. Kāds bijis Captain Marvel, nu ne mēs. Nope. Straight out of Compton. Jā, tas bija labs movies. Straight out of Compton ir pēdējā... A, nē, mēs taču kinoteātri bijām. A, jā, tad neko. Mēs taču bijām uz Aliens. Ooh, back to the future, oh my god. Tas arī bija kaifīgs movies. Tikai man liekas tā trešā daļa bišķi, nu... Sūdaini beidzās. Gribējās vēl. Cool boys, pa ko tu runā? Man zaibi izkrēslis. Nu, ne šis, protams. Zināt seriāli Narcos Netflixā? Jarāns zin. Jarāns skatījās. Viņš viņu noskatījās. Bija haipā. Indiana Jones vēl, taču... Oh my god! Taču, tas te var... Klasiks, no? Klasiks, vēl, ja... Films ir tas, kā jūs ziniet, ka cilvēks ir īstais, man. Pieradini pūķi, lai uzcep tev McDonald'u. Kas? Ar ko viņš domāja, kad viņš to rakstīja? Streamā jāskatās filmu un jādabū bans. Skaists bans Narcos Greatest TV Show. Jārāns tas zin? Čau, sunīti, pif. Mīļš nicknames tev. Kas jums bija tu televizijā bez tabu? Kas mums bija tu? Kas tad? Kas mums toreiz bija televīzija ar Best of Both? Es nezinu, what the fuck, es tur nebiju. Es īsti neatceros. Es tur nebiju. Mater, kāpēc tāds jautājums? Esat redzējuši The Terminator. Nē, what the fuck, kas tas tāds ir? Wow. Pup gangster, varētu pastāstīt vairāk? Es redzējuši Maze Runner. Kaut ko tādu esmu dzirdējis, bet es reāli, nu, pēc nosaukumiem es neatceros. Pēc nosaukumiem zinu Rambo, Terminator, Aliens, viss. Jā, bija Mask tāda filma ar Jim Carrey, bet viņi bija cringe bišķi. Multens bija krūts. Ot, Multens man patīk, Multens bija kaifs. Kaut kāds chill streams, tāpēc kā izskatās pēc agresīva streama? Endera spēles? Es nesaprotu. Like, what the fuck? Kāpēc manu draugu jūs bonojāt? Nu, viņš bija pelnījis. Reāls sāk jau aprīties.
tie, kas reāli raksta ar līkiem šķībiem, pirkstiem, kas jums skaiš? Ko spēlēt, ja nezinu, ko spēlēt, tādā gadījumā vienkārši ieej scrollo un uzspied vienu game, vienkārši uzspied to play pogu un ieej iekšā un neej ārā no viņas. Kas tu? O, cūka, bļen. Attack of the Killer Tomatoes. Kā saucas tā krievu filma, kur mednieki sadzērās mauca zem ūdeni, viņiem dropoja vodku? Es tā točno laikam neesmu redzējis. Es esmu reāli au saistībā ar krievu filmām. Vai filmas arī noskaties 5 reizes pēc kārtas? Daudz Lord of the Rings, Terminators 2, jā. Atā, insli. Čau ebo laini. Vecās tikai. Jā, te ir Aivi, jā. Nu, to var arī pateikt, jo vairāk skatītāji ir, jo vairāk, nu, atnāks, nu, tī, nu. Jā. Tādi, nu, dīvaini, jā. Skaties, Ainsley, kāpēc tu jau var, tas, ka tev ir bans tur, tas nenozīmē, ka tu nevar būt streamā. Jā, tu vari būt streamā, nevar, tu nevar skatīties, čatot. Var. Jā. Dīvaini. Uzliec fonu. Ko? Nesaprotu. Kādu fonu tev vajag? Čau, Zanda B. Jau Richard Balam. Labi, laikam, vajag beigt skatītāji, es domāju. Sāp jau vēders, gribas paēst. Jā, vajag beigt. Predators bija pirmais, ir tīpaši amazing. Otrais arī bija labs, bet... Jā, man otrais nepatika. Man labāk otrs nekā visi jaunie. Alien vs Predators vēl bija labs, bet... Oh my god. Otrais Alien vs Predator. Oh my god. Kaut viņi pa seju norautos. Pa to, ka viņi tādu uztaisīja. Vienkārši, viņi varēja beigt pie Alien vs Predator pie tā pirmā. Es atceros, tā bija viena no pirmajām filmām, kur mēs bijām kinoteātri. Tu, es un man māsa vēl bija toreiz, es atceros. Un viss. Ko tu balam? Agnese Lauva, kruče, jautājums tāds. Kruče, es nevaru. Es vairs nevaru izturēt, prost. Davai stoki, davai peace. Čau, ģieki. Peace, stoki. Love. Būtu labi, ja varētu taisīt filmu stream nebaudoties par autortiesībām. Ja godīgi nebūtu slikti, bet, nu, sorry. Tā tas nebūs. Ko tu balam? Ko tu balam? Es nezinu, cerams, ka šis būs atkārtojumā, jā. Jā. Ko uz 100k mēs darīsim? Nu, droši vien nopirksim savus zārkus. Jā, jo, nu tad jau būs pien... Tas būs tik ilgi jāgaida, ka tad jau būs daudz gadu un viss. Jā. Yeah. It's gonna be the end, man. Jā, atkārtojumā viņam vajadzētu būt. Jieki. Dzenis Woodies. Nā, no, we can play. Paldies, ka jūs bijāt šeit šodien. Jā. Nu, jūs esat... Bija krūt ar jums parunāt. Jā. Jo, nu, saprotiet... Nav ar ko runāt. Jā. Nezinu, Play Gamers, es neatceros tādu filmu. Ka šie būs stīl. Skatītāji vēlāk streams, tad gaidiet. Cheesy, vēl un gaidiet. Jā, gaidiet ar nepacietību, jo nu... Jā. Jā. Sveicināts karabāzē! Tālu. Do not! Īsti. Jā, davai visiem. Atā, paldies, ka jūs bijāt šeit. Atā. Spasība. I pakā. Kāpēc nebeidzās? Gribēja, lai izslēdzās ārā tieši, kad es bet neslēdzās. Šis ir mūžīgais streams. Kāpēc nevar izslēgt streams? Ej, jūs vēl redzēt streams vai? Ah, viss. Laikam. Wow. Krišpīs.